Skolotāja prasa bērnu. Bērn, kā jūs domājat? Cik augsta ir skola? Jānis atbild. 1,20 m. Jāni, kāpēc tu tā domā? Jo man tā skola ir līdz kaklam. Zaķītis aiziet uz veikalu un saka, lūdzu man 2 līpausīnus. Pārdevējs saka vilks, tie nav līpausīni, tie ir apelsīni. Otrā dienā Zaķītis aiziet uz veikalu un saka, lūdzu man 2 līpausīnus. Ja tu vēlreiz pateiksi līpausīnu, es tevīm pienagošu. Trešajā dienā Zaķītis aiziet uz veikalu un saka, ir naglas, nē, nu tad man lūdzu 2 līpausīnus. Mamma ar dēliņu pastaigājas, māmiņa saka, dēliņu vai redzi, redz, kur bezdelīga knaivīne salviņu. Kā tu domā, ko viņa ar to darīs? Nu kā, dzers piena kokteili. Ir 2025. Gads, uz zemes ir zarnu vīrus, un mēs sēžam mājās pamperos un domājam, cik tomēr bija labi sejas maskās. Tev jautā meitiņai, ko tu labāk gribētu, brālīti vai māsiņu? Tu jau var vēl kaut ko mainīt, labāk gribētu sunīti. Vecmami, kāpēc tev tik lielas acis, lai tevi labāk redzētu? Vecmami, kāpēc tev tik lielas ausis, lai tevi labāk dzirdētu? Bet kāpēc tev tik liels deguns? Nu, kas tas par jautājumu? Mēs taču esam ziloņi. Zvans pie durvīm ballītes laikā. Kas tur ir? Policija. Mēs policiju neizsaucām, kaimiņi izsauca. Nu tad pie viņiem arī ejiet. Mūtras skolotājs prasa bērniem. Kā jūs domājat, kas ir dūdas Jānītis atdūkšošas meitenes? Koronavīrus. Laikam būs jāsāk mazgāt rokas pirms deguna urbināšanas. Ci planētē ciet veikalā un jautā, kas tie tādi? Kartupeļi. Tad nomazgājāt un ieliecāt katru atsevišķā maisiņā. Pārdevējā tā arī izdara. Ci planētē parāda uz apelsīni un jautā, kas tie tādi? Apelsīni. Tad nomazgājāt un ieliecāt katru atsevišķā maisiņā. Pārdevējā tā arī izdara, cik planētētis jārauga griķus un jautā, kas tie tādi? Nē, tos mēs nepārdodam. Jancītis aiziet uz skolu, saka skolotāja. Kā taisa māju? Nezinu. Kā taisa pankūkas? Nezinu. Ko jādara, kad ar cilvēku jādzinās? Jāsasveicinas. Nezinu. Ko jādara, kad cilvēks slīkst? Nezinu. Jānītis aiziet uz skolu, uz mājām un saka, mam, kā taisa māju? Ķiegelītis pie ķiegelīša. Kā jātaisa pankūkas? Kliku, pļaku. Ko jādara, kad ar cilvēku jāatsveicinās. Atā, ko jādara, kad cilvēks liekas palīgā? Jānītis aiziet uz skolu un saka skolotājiem. Jānīt, kā taisa māju? Pliku, pļaku. Kā taisa pankūkas? Ieģelītis piet, ieģelīša. Ko jādara, kad cilvēks līkst? Atā, ko jādara, kad jāatsveicinās ar cilvēku? Palīgā! Divi draugi stāv pie zirgu aploka. Viens saka,
Šis zirgs ir papsēja mamma. Otrs atbild. Laikam jau mamma, redz kādi gari mati. Vilks nopērk motociklu. Aizbrauk pa ceļam, satiek zeķi. Saka vilks, kā piekša, ļuļkā. Un brauc. Azaķītis, ļuļ, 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 ļuļ. Vilks domā, saki tik garlaicīgi. Iedod gāzi. Atkal vilks domā, ka saki tik garlaicīgi. Iedod pilno gāzi. Un apstājas. Un saka vilks. Kas notika, saki? Ļuļka caurā. Mazdāliņš prasa vecmāmiņai. Vecmā, tev zobi ir? Nē, dēliņ, nav. Patiešām? Patiešām. Tad paturi manu čipšpaku. Tā kā tagad restorāni nedarbojas, vairāk cilvēki gatavo mājās vai arī pērk konservus, sarunājas jaunais pāris. Mīļā, šodien atkal būs konservi. Jā, dārgais. Un kādi tie būs? Nu, es nezinu, bet uz konservu kārbas bija rakstīts tavam mīlim. Teik, ko nozīmē akmets laikmets? Tad visi priekšmeti bija no akmens. Un arī televizori. Janītis, skolotāja saka dusmīgi uz Janīšu. Janī, kāpēc tu nokavēji stundu? Pulkstenis apstājās. Mikeli, kāpēc tu nokavēji stundu? Iegriezu pirkstā. Mārtiņ, kāpēc tu nokavēji stundu? Galva sāpē. Pēteri, kāpēc tu raudi? Video visu pastāstīja. Man nav ko teikt. Kāda tantiņa ieraudījusi, ka kā dzencai stūra kūpina cigareti? Sadusmojusies saka. Nu, tu man dabūsi, palaidniek, aiziešu uz skolu un izstāstīšu visu skolotājai. Zēns atbild, nekas nesanāks, tantiņi, es vēl skolā neeju. Suns ar kaķi sarunājas parkā. Suns saka, agrāk suņi staigāja rustumu, tā video cilvēki. Kaķis noškurinājies, saka, nedod Dievs, ka vēl līdz mums tiks. Viņa izpūkšā vīsti negribēja precēties, bet doma par medus mēnesi viņam nelika mieru. Krokodils gan apēkās izbrauc ar motociklu. Abi pirms tam bija nolēmuši, ka maku sākstā iegilt, bet naudu par kauliņiem. Viņa saptur ceļa policists un prasa maksāt sodu par ātruma pārkāpšanu. Genas saka, pēkausi. Vēl cārāk iegā, tūlīt paskaitīsim kauliņus. Paniņas eša opiņu klēpju un aplūkoņas ir mūs denīs un pēkšņi iesauc. Opi, tu sāc spēlēt! Māte rāja savu 5-gadīgo dēlu. Nu, kur tu atkal tā sasmērājies? Nu, bet, mamu, es esmu tuvāk zemei nekā tu. Maz zēns pienesa vai tante lielu glāzi limonādes un aicina padzert. Vai, Petri, kā tu izdomāji mani tik jauki pacienot? Tētis teica, ka tu dzer kā zirgs. Es gribu to redzēt. 14 stundā skolotāja vaicā Petrīku. Petrīku, kā tu domā, kādēļ Baltijas jūras ūdens ir sāļš? Petrītis atbild. Nu, tur taču dzīvo sīkis. Pēcīts atskrien pie tēta un saka, tēti, es jau zinu, ar ko precēšo serāmīti. Kāpēc tev tā šķiet? Viņa mani mīl, es viņu arī, viņa garšīgi gatavo ēst un viņa par manim rūpējas. Bet tā taču ir mana mamma. Nu, un tu jau manē jo arī aprecēji. Atceries pelnuški, ka pulkstens 23. Tava kleita pārvērtīsies par skrandām. Vai tad nepūs naktī krust, māmiņ?
Atvaino, jaunie ierobežojumi. Viss strādā līdz pulkstens 23. Veicu COVID-19 testu mājas apstākļos. Aizgāju uz virtuvi, pasmaržoju speči. Man labas ziņas! Man COVID-19 nav, bet speča man arī nav. Skolotāja atālinātajā stundā jautā skolniecei, Paula, pastāsti lūdzu, ko tu vakar darīji mājās. Paula priecīgi atbild, palīdzēja māmiņai pildīt savus skolas uzdevumus. Māsa prasa brālim, vai tu zini, kā tagad savu javārījumu bez garšas un smaržas? Nē, es gan zinu, ko vārījums. Skolotāja prasa Pēterītim, Pēterīt, kā sāk cilvēku, kas sok? Pēterītis atbild, nezinu. Pēterīt, ja es iebāzīšu roku tavā kabatā un izvilkšu eiro, par ko tu mani sauksi? Par burvi! Vismas Ieva skatās šausmu filmu. Uz ekrāna parādās briesmonis. Ak, mammī! Virs atbūt. Jā, tiešām līdzīgs tavai mammītei. Sieva saka vīram. Tevi atkais sauc skolu. Jānītis logisītis. Virs sašītis atskat. Nu, cik tad tur to logu ir? Jā, haidīne skola, bet siltumnīca. Skolotais prasa Jānītim. Vari nosaukt piecus Austrālijas dzīvniekus, kas dzīvo Austrālijā. Jānītis atbild viena kola un četri kenguri. Makšķernieks makšķerē. Pienāk policis saka, maksājiet sodu. Par ko? Šeit nedrīkst zvejot. Bet es nezvejoju. Es peldinu slieku. Iedodiet paskatīties slieku. Viņš apskatās un saka, nē, tāpat jāmaksā. Par ko? Slieka bez pelkostīma. Ģimene veikalā. Sieva saka, man lūdzu vienu lētāko desu sunītim. Virš atbild, mums taču nav mājās sunīša. Klusu, nevaukšķi. Māte bļauj uz dēlu. Par katru sūdu, ko savāri, man iets mats nosirmo. Dēls paskatās uz zomi un saka, pati jau arī nebija nekāda dāvana. Divi zēni sarunājas par telefonu. Viens prasa, kā tev iet ar masku nesnošanu. Tīri labi. Augstā laikā silda degunu un codu. Sarunājas divi kaimiņi. Viens kaimiņš saka, vai tev nav bail nomirt no koronavīrusa? Nē. Man ir kredīts bankā, gan jau atkačās. Mamu, lūdzu nopērt sunīti. Nē, nu lūdzu nopērt. Es teicu, nē, mēģini pārdot kādam citam. Skolotājs saka Jānītim. Jānīt, vai tu zini, kas ir tīklus? Vai esam vienkārši skolotāji? Tīlī, tīklus ir caurumi, kurus satur diegi. Skolotāja vaicā bērniem. Kā jūs domājat, pēc kā izskatās Itālijas kartes? Jānītis atbild, pēc gumijas zābaka. Skolotāja vaicā, kāpēc pēc gumijas? No tāpēc, ka visapkārt ūdens. Lienītis skrien uz autobusu, paslīd un jākrīt teļķē. Garām iet Kaspars un jautā, tu domā? Kad peldus būs ātrāk? Vienu dienu trīs vīri gribēja vienu aprecēt vienu princesi. Princese saka, atnedziet jūs mīļāko puķi. Anglis atnāk ar magnetinu, saka princese, apēd. Krievs atnāk ar rozi, saka princese, apēd. Ēdēd, asaras birs, pēkšņi sāk smieties. Princese saka, kāpēc smējas? Ačukči atnāk ar kaktusu. Divas blondīnes sazvanās pa telefonu. Viena saka, čau, ko dari? Otra atbild, braucu mašīnā. Un ko pēc tam darīsi? Nezinu, laikam kāpšu ārā. Labi, dēls, ka beidzot pārstāja raudāt. Es nepārstāju, es atpūšos. Janīdis saka skolotājai. Skolotāji,
lai cilvēku var sodīt par to, ko viņš tam izdarījis? Protams, ka nē. Ai, cik labi, es neesmu sagatavojies stundai. Ārsts saka pacientam, ēdiet vairāk ķiplokus. Pacients vaicā, kāpēc tieši ķiplokus? Nu, tie pret vīrusu īsti nepalīdz, bet 2 metru distanci gan palīdz ievērot. Kad man tuvojās 7 gadu dzimšanas diena, es mammai un tētim palūdzu, lai sarīko man ballīti pelnrašķirta stilā. Viņi tā arī izdarīja. Pašais braucās balli, bet mani atstāja mājās uzkot. Zobārts saka, ka mani zobi ir kā pērļu virteni katrā pa caurumam. Zatīca iesjoko skirgu un vaicā pārdevēju. Sakiet man lūdzu, cik maksā viena zemene? Ne cik. Tad lūdzu iedodiet 1 kilogramu zemeni, bet tikai katru ogu atsevišķi. Attālinātās mācības Zoomā ir līdzīgas garu izsaukšanai, kur skolotāja ik pēc laika prasa. Jānīt, vai tu esi te? Jānīt, vai tu esi ieradies? Vai tu mani dzirdi? Doktor, man vajag jūsu padomu. Manam vīram nepatīk mans mazais sunītis. Ko man darīt? Nu, jums ir izvēle vai nu ieslīkstināt ūdenī vai arī aizmidzināt. Kuru? Nu, jums ir izvēle. Tēli, kā tev šodien skolā klājās, vaicā tētis? Skolotāja vaicāja, vai man ir brāļi un māsas. Nu, ko tu atbildēji? Nu, zināms, ka nav. Nu, ko skolotāja teica? Paldies Dievam! Oficient, oficient, šis cēlis ir tik slikti izcepts, ka labs vētārsts varētu vēl viņu atdzīvināt. Mamma, kāpēc datori ir tik gudri? Dēls, tāpēc, ka viņi klausās viņu mātes platē. Makšķernieks lielās, pagājušā nedēļā noķēru tādu līdaku, kā mana roka. Beidz runāt muļķības, tik spalvainu līdaku nemēdz būt. Sapazinību stundā. Skolotāja prasa bērniem, kā jūs domājat, kam stārkim ir vajadzīgas tik garas kājas? Jānītis atbild, nu lai var neiestarpi pa dibenu. Mazdēls jautā vectēvam, kurš tik atbraucis no laukiem. Nu, vec tev, kā veicās operā? Pa pirmo, bet vispār man patika beigas, kad dalīja mēteļus. Es paņēmu veselus 3. Bērni sēž bērnu dārzā un lepojas. Man ir mammas acis un vecmammas zobi. Man ir tēta mati un vectēva deguns. Un man ir lielā brāļa zeķu bikses. Pārtikas veikalā, kas tas par vistām? Kauli un āda? Nu, ko lai dara? Tāda moda tagad visi dievē. Daktaris prasa slimniekam. Cik jūs sver? Ar brillēm es sveru 70 kg, bet bez brillēm es neko neredzu. Sarnājas divi kaimiņi, kā tu tiki vaļā no tarakāniem? Nu kā, nopirku zīmurus? Nu un tagad sēc stūri un zīmē. Pūlī pie tirgus kāds kliec, brāļi māsas, es atkal varu staigāt. Pūlis ielans arī. Pastāsti mums, kā notika šis brīnums. Tikko nozagta mana mašīna. Nopirku tēju ķievēšanai. Nu kā? Kopā ar turti tā tīri neko. Uz galda stāv pilnpiena bundelīte prasa, kas tur iekšā. Mamma atbilda, bija pilnpiens, bet vairs nav. Līga saka, tad jau tas ir tukšpiens.
Vīrs un sieva sēž pie galda un vakariņā. Vīrs saka, dārgā, tā nav zupa, bet kaut kāds ūdens. Sieva dusmīgi atbild, nevis kaut kāds, bet gan vārīts. Kāda kundze zooveikā vēlas nopirkt papagaili? Nu, muļķīt, runā proti, protu. A tu, kundzīt, lido proti? Ehstundas rit, bet vieglāk nekļūst. Nodomāja Ilzīte un nokāpa no svariem. Zobārs saka, es jūsu zobus izārstēju, tagad 2 stundas neēdiet. Jā, pēc jūsu cenām es neēdīšu 6 mēnešus. Kas notiek, ja zeķē ieber biespienu? Sanāk biespienas ieriņš. Dziļā ziemas vidū pa mežu staigā nikns lācis un pielauz zarus un spārda kokus un pie sevis nodomā, kādu vēl pēc septembrī kafiju sadzēros. Mamu, es laku pārgriežu, vai abas puses draudzēsies? Ar tevi noteikti nē. Nosauciet 5 lietas, kuru sastāvā ir piens, krējums, sviests, saldējums un 2 govis. Vecmāmiņa audzina mazbērni. Tad, kad smējies, pieliec priekšā roku. Nebaidiet, vecmāmiņa, man neizkritīs zobi. No rīta pamostos, slinkums vest meit uz bērnu dārzu, saku sievei. Šodien aizved tu, iedošu 10 eiro. No meitas istabas atskan. Iedod 20, pati aiziešu. Satiekas 2 draugi. Viens lūdz. Aizdot man 100 eiro. Es nevaru. Man ir tikai 70. Nu tad dot 70. 30 būsi parādā. Tev saka Dela. Šonedēļ tu saldējumu nedabūsi. Jo nepatrenējies klavjā spēlē. Dels atbild, tas nekas, man kaimiņa apsolē 2 šeis nespēlēšu klavjā reiz. Mamma, kas šīs par ogām? Melnās upenes, bet kopēc viņas ir sarkanas, jo tāpēc, ka viņas ir zaļas. Ieva prasa padot vīram lūpu krāsu, viņš padot superlīni, vīrs saka. Viņa joprojām ar mani nerunā. Tēti, rīt skolā būs mazā vecāku sapulce. Ko nozīmē mazā? Tu, es un direktors. Makšķernieks sēž upes malā. Sēž žilgi, piepelt krokodils. Saka, nu, kā ķeras, neķeras. Ak, labāk būtu nācis nopeldēties. Akst! Asa, varat aprakstīt čūsku, kas jūs sakādā? Jā, viņa izskatījās pēc saimnieku nots virves. Ja mammas esat krūzīti, tad tas ir uz laimi. Ja es esat krūzīti, tad man rokas aug no nepareizās vietas. Visi apmeldās mežā un bļauj. Palīgā, palīgā pēkšē, kad cit viņam pa plecu. Ko bļauj? Vīrs pagriežās un ierauga lāci un sāk stāstīt. Nu, es te apmaldījos, cerēju, ka kāds atnāks palīdzēt. Lācis atbild, nu, es atnācu, labāk palika. Skolēna vakara lūkšana. Ja viņa lūdzu tā izdara, lai Dauga vieta klusi okjāna, ka es to uzrakstīju kontrolu darbā. Kā sauc pelītas mammu, Pele, tevu, Pelis un pelītas vectēvu, Opelis? Tēti, es esmu meitene, nevis trauku mazgātāja. Ko tu saki, bet es esmu tētis, nevis bankomāts? Kāds vīrs no laukiem aizbrauc uz zoodārzu. Kad atbrauc atpakaļ, kaimiņēne viņam jautā. Nu, ko tu tur redzēji? Nu, zebru redzēju. A kāda tad viņa izskatās? Zirgu zini? Zinu.
Tāda pat tā kā zirgs, bet tikai svītraina. Ko vēl redzēji? Nu, žirafi redzēju. A kāda tad viņa izskatās? Zirgu zini? Jā, zinu. Tāda pat tā kā zirgs, bet tikai ar garu kaklu. Un ko vēl redzēji? Nu, krokodilu redzēju. A kāds viņš izskatās? Zirgu zini? Jā, zinu. Krokodils nemaz nav līdzīgs zirgam. Kāpēc blondīne rāpopa lielveikala grīdu? Tāpēc, ka viņa meklē zemākas cenas. Šobrīd visos Latvijas veikalās notiek masku balle ieja tikai ar groziņiem. Uzraksta zvedu skarpiem. Biespiens ir vecs un sabojājies. Tātim nedot, kad atnākšu mājās, uzsirpšu to plācenīšus. Kas ir kalorijas? Tie mazi dvēriņi, kuri naktīs uz skapju aiziet samazina drēbes. Psihiatriskajā klīnikā ārsts jūsu pacients no 12. Palātas domā, ka viņš ir vilks. Nekas īpašs. Galvenais, lai neaiziet pie vecmāmiņas. Labdien, tad un bērnu dārza zana, pienākusi jūsu rinda. Paldies, protams, bet dēlu vakar armijā iesauca. Tēt, es atradu oliņu pilnu? Nē, kur mjālu? Skolotāja jautā Jānīti. Jānīti, kāpēc tu vakar nebiji skolā? Jānīti atbild. Mans vecākais brālis saslima. Un kāds tam sakars ar tevi? Es braukājos ar viņa divritenī. Man nepatīk tā manāja soma. Nu, tos maksimumais viņš mani arī neuzrunā. 2000. Gadā es domāju, ka pēc 20 gadiem cilvēki lidos uz Marsu. Pagāja 20 gadi cilvēki pat nevar aizlidot uz lidmašīnu. Pie durvīm klauvē. Labdien, es vācu ziedojumus jaunam baseinam. Ā, lūdzu, te būs spainis ūdens. Māti jautā dēlam. Vakar plauktā stāvēja divi tortes gabaliņi. Tagad tur ir tikai viens. Vai tu vari to izskaidrot? Protams, mamu, bija tumšs un es otru nepamanīju. Mūzikas stunda. Skolotāja jautā. Bērni, kas ir Beethovens? Visa klasa, liels milzīgs suns. Mežā aug divi sienis, Barvika i Mušmira. Mušmira satsmītīs i soka. Skatīs, rekurīcija netais, kādi tu liet nūgrīs. A Barvika soka, a kas liet ar zubu kupašņobeli dabos? Divi skundzi, dzis lielās ar saviem mazbērniem. Viena no viņām lepni saka, manējie tik rūpīgi ievēro sociālo distancēšanos, ka viņi man pat nezvanā. Skolotāji jautā. Bērni, kuri putni nevilgzes? Pēterīt atbild. Zaguzes. Pareizi. Un kāpēc? Tāpēc, kad viņas dzīvo vecos pulksteņos. Nakti pilnā tumsā lidoja pūti. Piekšņi izatrīcās kūkā. Bums, aha, kvuk. Tēti, es esmu meitene, nevis trauku mazgātāja. Ko tu neteici? Bet es esmu tētis, nevis bankomāts. Skolotāja jautāja, kādu varoņdarbu esi veicis dzīvē? Reiz matemātikā pacēla roku. Esiet staigoja, redz gūtiņā uz bārza ropjas. Esiet gūtiņā prasa, gūtiņ, a kur tu uz bārza ropjas? A gūtiņa soka, es gribu obuļu sāst. Aiziet soka, tu kūtē da glupa i nagudra, i taži bārs. A gūtiņa soka, a mani obuļi redze. Skolotāji jautā Jānītim. Jānīt, kā ar ūdens palīdzību varam iegūt gaismu? Nomazgājot logus. Matemātika ir īsta drāmas karaliene. Patiešām, es nevaru izdomāt tik daudz problēmu, kurām jārod risinājums. Lielā škilnī ir do divi ūdi. Viens saka brrrr, tik sauc, a otra saka štruns. Greita pielposim. Mazajam puisītim jautā. Ja tev ir 4 āboli un tev pusi jāiedot savam brālim, cik tev paliks? Mazais puisīts atbild.
trīs ar pusi. Kurš ir tavs labākais četrkājēnais draugs? Gulta! Skudra saka Zilonim, esi draugs, apsēdies tev uz tās drupačiņas. Ziloņš apsēžās. Skudra saka, un šo te drupačiņu uzliec sev uz muguras. Zilonis arī uzliek. Skudra paiet gabaliņu nostāk, apskata šo kombināciju un sajūsmā izdveš. Kas par hamburgeru? Kad es no rīta dzirdu modinātāju, es domāju, ka kāds manim šauj. Un ko tu dari? Lec kājās? Nē, guļu kā miris. Puķēns sēž tiesā. Tiesnesis prasa. Tu mammu apēdi? Upēdu. Tēti apēdi? Upēdu. Vecmāmiņu un vectētiņu? Uri upēdu. Un kas tu tagad esi? Burnītis. Jauns cilvēks, kas tikko dabūjis mašīnas tiesības, benzīna tā kā lasa lietošanas instrukciju. Pirmais. Izvelciet pistoli. Jaunais cilvēks no mašīnas cimda nodalījuma izvelk ieroci. Otrais. Ielieciet pistoli benzīna tvertnē. Ieliek. Trešais. Piespiediet mēlīti. Mamu, mums šodien potēji. Es ceru, ka tu nekliedzi. Nē, viņi nevarēja man panākt. Stāst par manu ģimeni. Kāpēc tētis nezina policijai, ka nozog viņa kredītkarti? Jo Zaglis tērē mazāk naudas nekā mamma. Mammu, skolotāji man šodien jautāja, vai man ģimenē ir jaunāki brāļi vai māsas, kas grasās iet šajā skolā. Cik jauki, un ko tu atbildēji? Kā esmu vienīgais bērns ģimenē. Un ko teica skolotāja? Paldies tev, debesu tēvs! Skolotāja saka klasē, vai kādam no jums ir dzīvnieki mājās? Aniņa saka, jā, man ir kaķis. Pēterīte saka, man ir suns. Bet Jānīte saka, man ir vista. Saldētavā. Dakter, vai jūsu ieteiktā jaunā picas diēta COVID pacientiem ir efektīva? Es nezinu, bet tas ir vienīgais ēdiens, ko mēs varam izbārst savu durļu apakšu. Ziniet, pašizolācijā nevar palikt traks, tikai vienu gan es nesaprotu, kādēļ vienā rīsu graudu paciņā bija 2789 rīsu graudi, bet otrā 2785. Paklau, kā ar tavu fotoaparātu var pietuvināt? Vienkārši paeji soli tuvāk. Vai zinājāt, ka jums mati sāk sirmot, kas man ir nemaz nepārsteidz? Vai jūs varētu nedaudz ātrāk griezt? Zend zīmē, vecmāmiņa lūdz. Māsdeliņ, vari lūdzu uzzīmēt mani? Zends atbild, nevaru, man nav tik lielas lapas. Divas blondīnes iesprūst liftā, viena bļauj. Palīgā, palīgā, otra ierunājas. Paklausies, vajadzētu saukt kopā. Nu labi, abas bļauj. Kopā, kopā. Tēt, vai šodien ir jauka diena? Kāpēc tu man to prasi katru rītu? Skolotāja teica, ka kādu jauku dienu viņa vai prātā sajukš no manis. Jānītis pēta skolotājs manīgi. Skolotāji, jums tik gari nagi? Vai tev patīk? Patīk gan, droši vien ar tādiem viegli pa kokiem kāpalēt. Māsa runā ar puisi pa telefonu. Man Zakīt, es tevi mīlu. Mazais brālis to dzirdot iekliedz. Mammu, kāpēc māsai ir Zakis, bet es nevaru dabūt kāmīti? Kāpēc tu raudi pelnišķi? Es šodien nevaru iet uz balli. Kāpēc? Jo balle ir rīt. Pie durvīm klauvē policists. Mazais Jānītis atver durvis. Policists jautā, tētis mājos? Nē. Mamma mājos? Nē, viņa arī ir paslēpusies. Mammu, es zinu tik pat daudz, cik skolotājs. Kāpēc tu tā domā? Jo skolotāja vakar teica, ka mani nav vērts mācīt. Atnāk mammu uz bērnu dārzu un skatās,
Bērni sēž zālītē ar telefoniem un planšetdatoriem, bet skolotāja guļ uz soliņa. Ko jūs guļat? Bērni aizmuks. Kur viņi muks? Mums Wi-Fi tikai līdz žogam. Vakar man iekoda traks suns. Vakar man iekoda suns. Traks? Nē, normāls. Traku es jau aizās tas nerostītu. Paldies, dēlam. Nu, kādi panākumi skolā? Vistok, līgums ar 5. klasi pagarināts vēl uz gadu. Skolotājs, kā sauc cilvēka zog? Pēterītis. Nezinu. Pēterīt, ja es iebāztu roku tavā kabatā un izvilktu latu, par ko tu mani sauktu? Par burvi. Vecmāmiņa uzdāvina mazmeitiņai ārsta piederumu komplektu, kakis noslēpus uzreiz. Vestētiņš nepaspēja. Pasēnītis atnauk gaška. Saimnītis gašku aicina pie golda. No čī, meilo, pusdiņos būs guļbējuši ar svaiga krījuma mirķi. Kai guļbējuši? Jošak nādreik šaut. Adēļ kam jūs šaut? Jošak no zemes izrūk. Jūs guļbējušas uz zemes rūkat? Nu da, a kā jūs saužāk izaudziet? Jūs savādāk audziet guļbējušas? Nā, mēs guļbējušas naudzējam, tikai zūsi peļis. Kai tu zūsi peļis? Meilo, guļbējuši. Tētik ir kartupeļi. Pusītis atnāk pie tēta. Tēt, man tev ir divi jautājumi. Klausos. Pirmais, vai tu varētu palielināt manu kabatas naudu? Un otrs, kāpēc nē? Sarunājas divi skolēni. Mēs rakstījām kontrolu darbu anatomijā. Es dabūju vienieku. Par ko? Par špīkošanu skolotāji pamanīja, ka es skaitu savas ribas. Brāļus var iedalīt divās grupās. Vecākais un sūdzibnieks. Tā nospīkot atelinētās stundas tiesraidē. Noslēp mammu zem galda. Atvainojiet, vai es varētu uzzināt Wi-Fi paroli? Te taču ir bērs. Bērs ar lielo vai mazo burtu. Halo, ātrā palīdzība! Mans bērs ir norīs pilspaugu. Gaidiet, mēs jau izbraucām. Bet ko man darīt līdz jūsu atbraukšanai? Rakstiet ar zīmuli. Ar V. Kur ir tā grāmata, kuru es tev vakar nopirku? Nu, vakar tā bija grāmata. Šodien tās ir lapiņas, kuras rīt paliks par kuģīšiem. Skolas laikā es biju paraugs zēns. Mani vienmēr minēja kā paraugu citiem. Nedariet tā kā viņš. Lūdzu dubulto viski. Meitenīt, šī ir skolas kafēnīca. Ak, atvainojiet, es aizdomājos kompatu lūdzu. Mamma saka dēlam. Katra tava palaidnība ir viens sevis mats tavas mātes galvā. Dēls padomā un novilkt. Jā, bet vecmammiņa, tava mamma, ir galīgi sirma. Es ar vecmammiņu spēlēju skolu. Tikai dotrajā nedēļā vecmammiņa saprata, ka pilda manus mājas darbus. Anton, kūti ķīdori, māsas uz zemiņu mlīku. Mēs gan sētā uz zemiņu mlīkam putu krējumu. Skolotājs jautā Pēterītam. Kur ir Jānītis? Pēterīts atbild, mēs spēlējām spēli, kurš tālāk izveiksies pa logu. Un kur tad Jānītis? Viņš uzvarēja. Kā mērķiet izpilda Beethovenu? Bananana, bananana. Aņaņa Joņiešam soka. Joņiņ, a tu zini, ka mūsu mannas vistas ir gudrīkas par botuņu? A kāpēc tu tai dūmoji? Tāpēc mannas vistas prūt izdiet botus uz, a botus vistas nāmok mannas uz izdiet. Iedomāji, lai skolotājs ienāk klasē un jautā klasē. Bērni, kurā pusē lec sala? Roku paceļ Lielzīte. Jums interesē precīzi atbilde? Skolotājs. Nu, protams. Nu, tad jums būtu jāzina, kāds saulē nelic ne austrumos, ne rietumos. Tā vispār nekur nelic. Saula stāv uz vietas. Jānis, mani atrada kāpostos, jo tēvs ir dārznieks Pēteris. Mani atnesa stārķis, jo tēvs ir zoologs Anna. Tad sanāk, ka mani nokačāja internetā. Ezīt sēdījā uz tāma. Mēģitīju, soka, es esmu stipras, ļoti stipras garamītots. Ir nopušu ezītīju no tāma. Un ezīt, soka, es esmu ļoti stipras, bet vīgals.
Iedomājies! Es šodien veikalā satiku matemātikas skolotāju un parādīju viņai mēlu. Ārpratu, ko viņa? Neko mēs taču pieejam maskās. Pēc pandēmijas skolā satiekas sportists un folklorists. Sportists saka, tev gan liela riepa uz vēdera. Tā nav riepa, tā ir liela vārdes jostā, kurā biezā slānī ir ierakstīts viss, kas pēdējā laikā tiek aprīts. Skolotāji, Juri, es ceru, ka es šodien neredzēšu, kā tu špiko kontrolu darbā. Juris, es arī ceru. Manai mammai ir tikai divas sūdzības. Pirmā nav ko vilkt, un otrā skapī nav vietas. Nu, Deli, vēstivi nomazgāju tikpat labi kā māniņa. Jā, bet māmiņa parasti noņem arī kurpes. Divas blondīnes pēc vairākām stundām iepirkšanās centrā ar vairākiem maisiņiem atgriežas uz stāvu vietu un pamana, ka viņas draudzene lepnā kabrioleta īpašniece ir atstājusi atslēgas salonā. Draudzenei rodas spoža ideja. Lai paņem vienu apģērbu pakaramo un mēģina atmūķēt durvis. Otra blondīne sāk uķēties. Tā, kas neuķējās, kādu laiku to vēro, paskatās uz debesīm un saka otrai blondīnei. Klau, pasteidzies, tūlīt sāks līt, un mēs mašīnai jumtu atstājām vaļā. Mamu, tu guli? Nē, es gribu ēst. Es guļu. Dēli, aizdi uz veikalu pēc piena. Bet kur burju vārdiņš? Tūlīt izslēgšu vaifaju. Skrienu. Tajā matemātikas stunda skolotāji izsmejoši prasa Pēterītim. Nu ko, atkal suns apēda to mājas darbu. Pēterīts, suņu mums vairs nav. Nācās mājas darbu atdot kaķītim. Piekrītot mazliet īsākam griezumam, nebija domājis, ka visgarākie mati manas galvas būs uzacis. Tēti, tu tums saproti rakstīt? Jā. Tad izslēdz gaismu un paraksti liecību. Mamu, visi skolā saka, ka es esmu izklaidīgs, bet tu lūdzu pasaki, ka tas tā nav. Puisī, tu dzīvo pretējā mājā. Mamiņa, kas tev vēderā? Bērniņš? Vai tu viņu mīli? Protams! Tad kāpēc tu viņu apēdi? Tēti, vai sīpoli ir veselīgi? Ļoti veselīgi. Bet vai krējums ir veselīgs? Jā, meitiņ, krējums ir veselīgs. Bet vai kartupeļi ir veselīgi? Jā, vispār visi dārziņi ir veselīgi. Lieliski! Tad nopērc man čipsas ar krējumu un sīpolu garšu. Pa ielu iet vectētiņš ar mazdēliņu. Ierauga mazdēliņa klases audzinātāju. Vectētiņš saka mazdēliņam. Slēpies, tu šodien nebija skolā, mazdēliņš. Pats slēpies, es audzinātājai zvanīju un pateicu, ka tu esi nomiris. Pēterītis atnāk pie kaimiņiem. Ilze stand, mana mamma ir saslimusi. Varat lūdzu iedot ievārimu. Protams, kur tevi ielikt? Nekur, es tepat apēdīšu. Mamu, vai indilītis lido? Protams, meitiņ. Kāpēc tad mūsu maisaimniece nelido? Kāpēc gan jai būtu jālido? Tētis viņu visu laiku sauc par indilīti. Tātad rīt lidos. Kad omītei palika 65 gadi, ārsts viņai ieteica dienā noiet 5 kilometrus. Tagad viņai ir 89, un mums nav jausmas, kur viņa ir. Jānīgi, kāpēc tu raudi? Mana mamma nosauca manu tēti par Ziloni, bet tētis nosauca manu mammu par Zosi. Un kas par to? Tad kas es esmu? Vai dzirdēji? Jons vakar mežā atrada granatu. Nui, dzirdēt varēja cīši lobi. Zebra ar pingvinu aiziet uz fotosalonu, fotografijas prasa, kuros ir no foto. A zebra pazveras uz pingvinu, man baltu foto. Skolotāji saka Pēterim, tas ir neticami, kad viens cilvēks darbā var pieļaut tik daudz kļūtu.
kāpēc gan viens kopā ar tēti? Vīrietis atnācis uz bērnu dārzu pēc sava mazuļa. Audzinātāji jautā, kurš bērns ir jūsējais? Vīrietis atbild, kāda starpība? Rītā pat ir jāved atpakaļ. Vecmāmiņ, kāpēc tev ir tik lielas acis, lai tevi labāk redzētu? Vecmāmiņ, kāpēc tev ir tik lielas ausis, lai tevi labāk dzirdētu? Kāpēc tev ir tik liels deguns? Nu, kas tas par jautājumu? Mēs taču esam ziloņi. Latvietis Sīrijā ieiet veikalā. Grib nopirkt vistu, bet aizmirsis, kā vistu angliski sauc. Ilgi stāv skatās uz veikala plauktiem, kamēr pārdibēs neištur. Vai jūs ko gribējāt? Latvietis ar pirkstu parāda zolu. His mother, please. Pusēc aiziet uz školu. Atiet no školas, mamma prasa. Kai goja, citādi jau neko no školotāja glupa. Visiem prasa, a pati neko nezina. Pēteris pasniedz lielu glāzi limonādes tantei. Vai, Pēteri, tik jauki, ka nolēmi mani pacienāt. Tētis teica, ka tu dzerot kā zirgs. Un es gribēju redzēt, kā tas izskatās. Pašizolācijas piektā diena. Aprunājos ar zirnekli. Tīri sakarīgs čeks. Esot tīkla dizaineris. Smilšu kastēs, 32 meitenes. Pirmā saka, mans tētis bagātāks. Ja gribētu, varētu nopirkt visu Rīgu. Nē, mans tētis bagātāks. Ja gribētu, tom tētim Rīgu nemaz nepārdotu. Fizikas stundā skolotājs. Jānīti, nāc pie tāpeles. Uzraksti uzdevumu, ko es biju uzdevis izpildīt mājās. Skolotāji, es neizpildīju. Sēdies divi. Kāpēc neizpildīju? Mans brālis atgriezās no cietuma. 10 gadus par slepkavību nosēdēs. Domā, ka mani nobiedēja? Sēdies. 4. Mamma dēlam prosa. Dēls, ko tu školā ar skolu tev nezasvīcinojuši? A dēls soka, tagad žabreivi laiks. Kas saskaldījā tom? Skolotāji goda vārds, tā nebiju es. Droši vien dzēni no 7. D. Iegātāji jauno talentu konkursā izpilda dziesmu. Pēc dziesmas zālē skan troksnis un dzird arī atkārtot. Dziedātāji nodzied dziesmu vēlreiz. Tad atkal ir lielais troksnis un atkārtot. Dziedātāji jautā, nu cik reizes es varu vienu un to pašu dziesmu dziedāt? No zāles atskan, kamēr iemācīsies! Kāda mēdienam matemātikas skolotāja dod priekšroku? Kvadrātainām sviestmaizēm vai trīs tūrēņiem gurķiem un kabačiem? Jānīts mammai, es negribu iet skolā. Bet Jānīt, šodien sākas skolas gads, tev jāiet. Bet es bērniem nepatīku un viņi man arī ne. Ne, es neiešu. Bet Jānīt, tev jāiet, tu taču esi skolas direktors. Tuk, tuk! Kas tur ir? Tavas dzīves mīlestība. Nemuldi gan! Šokolādes neprot runāt! Mammai nepatīk vecāku sapulces. Ieja ir par brīvu, bet izejot kaut kas jāmaksā. Sieviete zvan uz lidostu. Cik ilgi jālido no Rīgas līdz Amerikai? Vienu mirklīti. Paldies! Puisis karali, es esmu izpildījis savu solījumu. Lūk! Pūķa galva! Vai es izpildīšu arī savu solījumu? Jā, lūk! Te būs princeses roka! Matemātikas stundā. Pēterīt, kas paliks, ja no 100 atņems vieninieku? Skolotāji, 2-0! Kāds vīrs apmaldās mežā. Nu tagad sāk bļaut pilnā rīklē. Palīgā, palīgā! Pēkšņi kāds šim sit uz pleca un prasa. Ko bļauju? Vīrs pagriežās lācis un tad sāk kaut ko skaidrot. Nu, es te apmaldīju, cerēju, ka kāds atnāks palīgā lācis. Nu, es atnācu, labāk palika. Pie slimnīcas piebrauc ātrā palīdzība. No slimnīcas izskien sanitāri un jautā, kas noticis? Par āciju teica, ka tu ved vienu cilvēku, kuru notriekusi mašīna. Bet tev mašīnā ir 4 cietušie. Ātrās palīdzības vadītājs slapni atbild. Pārējos
notriecojas. Brauc puisīts ar divratiem. Sauc, mammu, skaties! Es braucu bez rokām. Pēc brīža nogriežas un atgriežas. Mammu, skaties! Es braucu bez zobiem. Skolnieks vecākiem. Nezinu, kāpēc esat tā iepatikušies skolotājai, bet viņa atkal grib jūs redzēt. Tu šonedēļ saldējumu nedabūsi, jo netrenējies klavierspēlē, kā bijām norunājuši. Dēls atbild. Tas nekas. Man kaimiņš apsolīja divus saldējumus, ja nespēlēšu klavieres. Jaunais cilvēks tur pie durvīm. Kad dzimis Gēta? Nezinu. Nu labi, kad dzimis Mocarts? Nezinu. Tad ko jūs vispār šeit darat? Noknodz lampiņu nomanīt, esmu elektriķis. Skolotāja jautā Andrītim. Kas ir litrs? Viņš atbild. Kilograms tikai slapš. Māte jautā dēlam. Kā tev iet skolā ar atzīmēm? Tā smaršē. Ko tas nozīmē? Nu tā, viens, divi, viens, divi. Skolotāja. Bērni, kā jūs domājat, cik augstu ir skola? Jānīts, 1,50 m. Kāpēc tu tā domā? Jo man skola ir līdz kaklam. Anna ar Omīti spēlēja skolu. Tikai pēc otrās nedēļas Omīti saprata, ka pilda Annas mājas darbus. Mamma prasa Kārlītim. Nu kā tev tas zilums? No domāšanas. Kā tā? Es domāju, ka Anniņa nevarēs trāpīt man ar akmeni. Bioloģijas stunda. Skolotāja jautā. Jāni, pastāsti visiem, kā vairojas sliekas. Daloties skolotāji. Un kā tieši? Ar lāpstu. Kristīne atnāca mājās un runā ar mammu. Mūs šodien potēja. Vai tu raudāji? Nē, mani nevarēja panākt. Bailīgā tūriste jautā slīcēju glābējiem. Vai jūrā ir medūzas vai vēži? Nē, neuztraucieties, tos visus jau apēda haizivis. Sakiet, skolotāji, vai cilvēks var sodīt par to, ko viņš nav izdarījis? Protams, ka neva. Vai, cik labi es neesmu sagatavojusi mājas darbus. Mamma atnāk mājās, vecākais brālis saka. Es šodien nomazgāju traukus. Mamma uzslavē. Vidējais. Es noslaucīju traukus. Un mazais atskrien. Aizsalasīju lauskas. Vecāki jautā bērniem, 4. klasē. Tu mājas darbus izpildīji? Vecāki bērniem 9. klasē. Tu somu paņēmi? Vecāki bērniem 12. klasē. Tu uz skolu iesi? Geogrāfijas stundā. Cik iedzīvotāju ir Ķīnā? Jāni. Jo ilgāk tu domā, jo vairāk viņu kļūst. Ģimene atved mājās papagailu. Papagailis saka, stulbi, stulbi, ķīnieši, stulbi, stulbi, ķīnieši. Vecmāmiņa papagailim atbildēja. Ja tu vēlreiz tā pateiksi, es tev mēli nogriezīšu. Papagailis pateica vēlreiz, stulbi, stulbi, ķīnieši, stulbi, stulbi, ķīnieši. Tātad vecmāmiņa nogriez papagailim mēli un papagailis turpināja teikt. Tubi, tubi, tīnietī, tubi, tubi, tīnietī. Skolotāji uzdod bērniem uz skolu atnest runājušo dzīvnieku. Jānīts atnes čūsku. Nu Jānīša kārta parādīt savu runājušo dzīvnieku. Skolotāji saka, redzi Jānī, čūskas nerunā. Jānīts paņem un čūsku divreiz pasit pa galdu. Čūska. Redzi Jānī, čūskas nerunā. Jānīc vēl vienu reizi pasit čūsku pa galdu. Čūska. Še, kur līgo priežu meži? Iet pa dienvidu tiltu pingvīns. Policists viņam jautā. Ko tu te dari, pingvīns? Ev, tiešām, ko es te daru? Covid laikā būs vaļā tikai tie veikali, kuri nebūs ciet. Opi sēž pie televizora. Skatās Animal Planet. Tur stāsta, žirafēm ir 46 zobi, cilvēkam 32, bet pandām 12 zobi. Opis. O, banā! Izrādes, es esmu panda. Nervuzē? Jā, mazliet. Šī ir tava pirmā reize? Nē, protams, es jau agrāk arī esmu nervuzējuši. Skolotājam prasa. Nosauciet trīs iemeslus, kāpēc jūs tik ļoti mīlat savu darbu. Jūnijs, Julijs, Augusts.
Parkā uz soliņa sēž vecis un ļoti raud. Pieiet pie viņa garām gājējs un jautā, vecīt, ko tu tu raudi? Dēliņ, man ir 88 gadi. Divas nedēļas atpakaļ aprecējos ar viskaistāko sievieti pilsētā. Viņa ļoti labi gatavo, vakaros lasa man priekšā. Mēs mīlam viens otru līdz nemaņai. Nu, tad ko tu raudi? Es neatceros, kur dzīvoju. Pirms pāris gadiem izmetu bumerangu. Tagad dzīvoju vienās bailēs. Anna, ja 2 + 2 = 4, un 4 + 4 = 8, tad cik būs 8 + 8? Skolotāji, tas nav godīgi, jūs vienmēr izpildat pašus vieglākos uzdevumus, bet man dodat tos grūtākos. Viltotā elektrība ir tad, kad valdiņš lien pie kontakta, bet pa pirkstiem iesit nevis elektrību, bet ome ar trauku lupatu. Lienīte pamanīja krītošu zvaigzdi. Paspēja iedomāties spēlēšanos, bet nepaspēja paiet malā. 121. diena mājās, un suns uz mani skatās tā, redzi, tāpēc es košļāju mēbeles. Karājās 3 sikspāņi, kā jau pieņemts ar galvu uz leju. Te viens no sikspāņiem pagriežas ar galvu uz augšu. Otrs jautā, kas tam notika? Nekas īpašs, dībons uznāca. Kaimi, tev viss tas pīpē? Nē, a kas? Nu, tad tev kūts deg. Kas ir sabalansēta diēta? Cepums katrā roka. Skolā notiek stunda, bet Jānīts ir aizmirsis. Te viņi pamodina literatūras skolotājs un dusmīgs uzkliedz. Tu zini, kas ir Rainis un kas ir Blaumanis? Jānīts samiegojies atbildi. Tu zini, kas ir šķībacis, bezzobis un plikpauris? Tu man ar savu bāndu labāk nebiedē. Māte dēlā, kāpēc tu esi slapš? Mēs spēlējām sunīšus. Nesaprotu, kāds tam sakars ar slapjumu? Es biju koks. Ir nakts mežā un visi zvēri guļ. Te pie lāča mājas durvīm kāds klauvē. Lācis pavisam neapmierināts atver durvis, bet tur stāv zaķītis. Lācis norūc. Nu, ko vajag? Tev līme ir? Kāda līme? Ej prom! Lācis aizcēt durvis un ielien atpakaļ migā. Tikko iesnaudies, atkal pie durvīm kāds klauvē. Lācis pavisam nelāgā omā, uzsabis augšā, atver durvis, bet tur atkal zaķītis. Nu, ko tev šoreiz vajag? Neko nevajag, es tev līmi atnesu. Blondīna meitei iepina puķīti matos. Smuki, bet neērti. Vodiņš pa muguru sitas. Jānīt, nerādi mēli. Tā var ātri saslēt. Ar ko? Ar žokļa lūzumu un smadzeni satricināju. Atvienojiet, vai tas ir jūsu bērns, kas manā pelca parēba ar smiltis? Nē, manējais ir tas, kas pārbauda, vai jūs ir rādījot, ka neizam ūdens. Mārīte stundas laikā nemitīgi sačukstas ar migu. Skolotāja neiztur un aizrāda. Bērni, ja jūs tūlīt pat nebeigsiet sarunāties, man vajadzēs jūs izsēdināt. Nu, bet skolotāji, tad jau mums būs jārunā vēl skaļāk. Stunds staigā pa tūkstnesi un domā, ja neatradīšu stabu, es apčurāšos. Nu, kā gāja eksāmenā? Vai, ļoti labi, visi bija sajūsmā. Rudenī piepras atkārtot. Divas draudzenes malkodamas kafiju redz, ka pie kāpņu telpas piebrauc melns džips. No tā izkāp kāds galants vīrietis. Viņš padot roku kādai sirmai kundzei, kas iespējams ir viņa māte. Abas draudzenes norunā. Cik tas ir jauki, vai mēs to no savajiem bērniem sagaidīsim? Pēkšņi pie vienas no draudzenēm pieskrien 3-gadīgais dēls. Mamma viņam jautā, dēliņ, vai kad tu izaugsi, nopirksi mammai mašīnu? Jā, un kādu tu gribi? Kāzu vai ekskavatolu? Tēvs dusmīgs, vēsturē atkal trīnīgs. Kas par lietu? Tas man Jūlija Cēzara dēļ. Ko tad tu draudzējies ar tādu palaidni? Māte jautā instruktoram. Atvainojiet, vai šie putmulē ir krabi? Instruktors atbild. Kur nu vēl krabi? Haizvis nod visu pa tīro. Mamu, man šodien skolotāja jautāja, vai manā klasē ir kādi jaunāki
Vai manā ģimenē ir kādi jaunāki brāļi un māsas, kas grasās iet uz šo skolu? Cik jauki! Un tu pateici, ka esi vienīgais bērns ģimenē. Jā, un ko viņa teica? Paldies tev, debesu tēvs! Kad es no rīta dzirdu modinātāju zvanu, man liekas, ka uz mani šauj. Un ko tu? Lec kājās? Nē, guļu kā miris. Vai tev bērnībā bija kāda iesauka? Jā, bija. Nu, kāda? Vienīgs pulks? Vai tāpēc, ka tu biji resens? Nē, tāpēc, ka mums draugs bija sivēns. Skrien Zakītis pa mežu un redz, ka vilks iekritis bedrē. Nu, Zakis sāk apsaukāties. Tu, vilk, esi bārgulis, muļķis un stulbenis. Zakis skrien tālāk priecīgi, bet te viņš apstājas un nodomā. Masis viņam riebeklim pateica. Viņš izlēma atgriezties, bet pēkšņi Zaķa kāja aizkaras pie bedres. Un Zaķis iekrīt bedrē pie vilka. No Zaķis sāk attaisnoties. Vilk, neticēsi, bet atnācu piedošanu palūgt. Skolas direktors lūdza to man nokrāsot logus klasē. Pēc divām stundām Toms atnāk uz direktora kabinetu un saka: Sakiet man lūdzu, direktoru, vai rāmjus arī vajag krāsot? Zaķis skrien pa mežu un atrod vienu centu. Aizskrien pie lapas un jautā. Tas ir daudz? Lapsa atbild. O, jā! Zaķis aizskrien uz veikalu un sagrābjas visādus labumus. Pieie pie kasas, noliek vienu centu un skatās uz pārdevējai acis, bet pārdevēja bola acis. Un Zaķīts saka, kas ir, nav ko izdot? Es gribu būt miljonārs, tāpat kā mans tētis. O, tavs tētis ir miljonārs? Nē, bet viņš arī gribētu būt. Anatomijas eksāmenā profesors izstājā vienu studentu. Student, kur atrodas sirds? Sirds atrodas krūšu kurnī. Nepareizi. Sirds atrodas sirds somjā, perikardā. Bet, profesor, vai jūs atrodaties auditorijā vai savās miksēs? Pacients atnāk pie daktera. Dakteris skatās analīžu rezultātus un pārbauda rentgenu. Labi, labi. Ļoti labi. Pacients prasa, kas labs? Dakteris atbild, labi, ka man nav tās lietas. Kundzīt, pasakiet savam dēlam, lai beidz mani atdarināt. Rolandiņ, beidz stēlot muļķi. Halo, vai dzīvnieku aizsardzības biedrība? Jā, lūdzu atsūtiet palīgus. Mums pagalmā kokā uzrāpies pasniegs un rupjiem vārdiem apsaukā mūsu suni. Daktera kabinetā. Pacient, jums ir briesmīgs klapus. Dakter, piedodiet, es smugāk neprotu. Seskatīgais dēls nesaprot to, ko runā viņā mazais brālītis. Mammu, vai tu esi pārliecināta, ka viņš ir latvietis? Celies, modinātais zvana. Pasaki, ka pārzvanīšu. Dziļa ziema. Snieg, pa mežu staigā pārskaities lācis. Nolauž ēglis, pēr pa kokiem un pie sevis burkšķu. Kāda vēlna pēc septembrī kafijus sadzēros? Divi draugi sarunājas. Kā vakar beidzās futbola spēle? 0-0. Un kurš no mūsējiem to nulli iesita? Meitenīte ar ģimeni aizbrauca pie omes. Viņa jās kakēni piedzimuši. Vakarā mazā meitenīte skrien un kliec. Kakēnam purniņš pieniņā. Tēvs noguris saka, nekas. Māte nolaizīs. Meitenīte aizskrien pie savas mātes un prasa, tu nolaizīsi? Dēls naktī sauc. Māmu, māmu. Mama aiziet pie dēla un jautā. Kas ir? Māmu, man ļoti gribas dzert. Un tad aizīja padir. Māmu, man ir ļoti liels slinkums. Lūdzu, lūdzu. Es aiziešu pēc siksnas. Kamēr ej pakaļ siksnē paņemu lūdzu padzerties. Policijas aptur blondīnas vadīt automašīnu, kas brauc ar ātrumu 9 km/h un jautā,
Kāpēc jūs braucat tik lēni? Te taču atļautais ātrums ir 70 km stundā, bet uz zīmes taču rakstīts 9. Cienītā, jūs būsiet sajaukusi, tas ir šosejas numurs. Spaucists ieskatās aizmugures sēdeklī, kur pasažieri ir neparasti klusi un bāli, un jautā, kas jums skaiš? Mēs tikko nobraucām no 225. Šosejas. Skolotājs apvaicājas 6 gadus vecam raķešu konstruktora dēlam. Bērniņi vēl joproti skaitīt līdz 10. Jā, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Raķeti augšā! Kur tu tik ilgi biji? Pasteigājos ar suni, bet mums taču nav suņa. Es ar viņu uz ielas iepazinos. Divi puikas spriež. Es ēdu daudz gaļas, tāpēc esmu stiprs kā vērsis. Nevar būt, es ēdu tikai zivis, bet peldēt vēl neprotu. Skolotāji jautā pēcim, kāpēc no olas izšķīlas cālens? Baidās, ka citādāk nav viņa uztaisīts omleti. Doktor, naktīs nevaru gulēt, rādās žurkas, kas spēlē futbolu. Tā, no šodien sāksies dzer šīs zāles. Dakter, no rītdienas nevar? Kāpēc? Nu, šonec fināls. Kāda skolotāja gados labākajos jautā pēcim? Ja es saku, es esmu skaista. Kāds darbības vārda laiks tas ir? Acīm redzot pagātni. Tēti, kā sauc mūsu prezidentu? Kauns, dēl. Nezināt, kauns. Tēti, nu ko tu neatbildi? Kauns. Mamu, visi skolā saka, ka es esmu izklaidījis. Nu, pasaki, ka nav tā. Visi, tu dzīvo pretējā mājā. Divi vilki sarunājas. Klausies, es vakar tā dīvainu zvēru notiesāju. Glūda āda, mugura brūna, vedrs balts, ķepas pēc kūtsmēsliem mož. Muļķi, tas taču bija mazdāršnieks. Mikriņā Sigulda ragana Rīga. Iekāpja divas dāmas, dodot naudu šoferim, saka, divas raganas. Šoferis maida un atbild, Guntis. Sīkais pagalmā izmisīgi sauc, Māmu! Nekas nenotiek, viņš sauc vēl izmisīgāk, Māmu! Pēc kādas ceturtās reizes sieviete izliecas par 12. Stāva logu. Kas ir? Ko tev vajag? Pasauc lūdzu, tēti. Jānītis nopircis papagaili. Un māca runāt. Jānītis saka, es māku ēst. Papagails, es māku ēst. Jānītis, es māku runāt. Papagailis, es māku runāt. Jānītis, es māku lidot. Papagailis, nemuldi Jānīt. Blondīns uz draugu palīgā. Palīdzi, es nevaru salikt puzli, nezinu, ar ko sākt. Nu, kam jābūt attēlotam? Nu, kas tas bija uzzīmēts tīģeris? Nu, Blandīna rāda savam draugam pa galdu izkārto to puzli. Tas skatās kādu brīdi uz puzli un uz kasti. Nu, pirmkārt, mums nekad nesanāks izveidot tādu tīģeri. Bet otrkārt, es domāju, visa šīs kukurūzu pārstas labāk sabērt atpakaļ kastē. Kas ir dators? Vīrietis vai sieviete? Vīrietis, jo dators domāts problēmu atrisināšanai, bet viņš pats ir problēma. Sieviete, jo tikko iegādājis datoru, vajag visādus aksesuārus. Māmiņai piedzimst divi dēli. Vienu nosauc par nezinu un otru par smadzenēm. Pēc dažiem gadiem nezinu gāja uz skolu. Skolotāji viņam prasīja, kā tevi sauc? Nezinu. Kā tevi sauc? Nu, nezinu. Nu, bet kā tevi sauc? Nu, nezinu. Nu, labi, tad aizēju uz mājām un noskaidro, kā tevi sauc. Tad nezinu, gāju uz mājām un prasīju mammai. Mamīt, kā mani sauc? Nezinu. Bet kā mani sauc? Nezinu. Nezinu, atkal gāju uz skolu un skolotā viņam atkal prasīja. Tad tu noskaidroji, kā tevi sauc? Nezinu. Tad skolotāji viņam pajautāja, tev vispār smadzenes ir? Jā, virtuvē trauks mazgā. 1. septembris. Mamma modina dēlu. Celies, dēliņ, tev šodien uz skolu.
Dēls pagriežas uz otra sāna un nomurmina. Man tik ļoti nāk miegs, negribu uz skolu. Mamma atteica, bet tu taču nedrīksti nokavēt. Tu esi skolas direktors. Gaismeta zvana uz lidostu. Atvainojiet, cik ilgi jālido no Rīgas uz Ameriku. Vienu mirklīti, paldies! Bērndārzā. Bērni, audzinātājiet projām. Kas mums jāsaka? Paldies Dievam! Kas notiks, ja zeķē iebērs biezpienu? Tad sanāks biezpienu sieriņš. Kas tu esi? Ninja, kāpēc tik lēns? Bruņu rupucis. Dzīvoklī ieskrien saiercināts vies. Baiba, es visu zinu. Labi, tūlīt pārbaudīsim. Cik garē ir Daugava? Mūsu meita gribēja dzimšanas dienu pelnušķīdes stilā. Tā arī darījām. Paši aizgājām ballēties, bet viņu atstājām mājās istabas slaucīt. Ekskursijas klasika. Vai mēs iebrauksim veikalā? Kas ir tālāk? Ņujorka vai mēs? Nu, kas tas par stulbu jautājumu? Kad tu savā pagalmā stāvot, esi redzējis Ņujorku? Atceros, kā bērnībā izgriezu skaistas snipārslīgas no krāsainiem papīriešiem tēta makā. Tādēļ man piena zobi sāka krist ātrāk nekā citiem bērniem. Tev skatās dēla dienas grāmatu un saka, par tādām madzībēm ir jāsoda. Dēls saka, jā, es tam piekrītu. Ejam spēlēdīšu, kur dzīvo skolotāja. Sieva, tevi atkal izsauc uz skolu. Jānītis logu izsitis. Vīrs, cik tad tur to logu ir sasodīts? Ne skolā, atkal siltumnīca. Mamma atnāk uz bērnu dārzu pakaļ bērnu un redz. Visi bērni sēž telefonos un planšetē zālītē, bet skolotāja guļ uz soliņa. Mamma saka skolotāja, nu ko jūs skolotāji tur guļat? Visi bērni aizmaks, uz kurieni viņi mūks mums Wi-Fi tikai līdz žogam. Es nekad neprecēšos, es dzīvošu ar jums, neuzdrīksties tā draudēt tēvam. Konduktors, ar šo bieti vecmanu, jums jau atjauc braukt šajā vilcienā. Kāpēc? Tāpēc, ka šis ir atvilciens. Tad dēliņ, aizeju un pasaki šoferītim, lai viņš brauc lēnāk. Mūzikas skolotājs jautā bērniem. Kas ir dūdas? Jānītis atbild foršas meitenes. Divas nedēļas pēc kārtas Omīte ar savu māsmeti. Tim spēlēja skolu. Tikai otrās nedēļas brīdās Omīte saprata, ka pilda savas mazmeitiņas mājas darbus. Māmī, kāpēc tev ir tik lielas ausis, lai tevi labāk dzirdētu? Kāpēc tev ir tik lielas acis, lai tevi labāk redzētu? Kāpēc tik lielas deguns? Nu, kas tas par jautājumu? Mēs taču esam ziloņi. Vilks satiek zirgu. Nu, gan varēšu piesties, cik tik lien. Pagaidi, pagaidi, draugs zirgs, saka. Vispirms paskies, kas man uz pakava rakstīts. Vilks pieliecās un saņem tādu bliezienu papieri, ka attopas tikai pēc pāris stundām. Stūbenis, kāpēc man vajadzēja pie tā pakavlīst? Es taču nemaz neprotu lasīt. Divi turisi, tēvs un dēls aplūko pilsētu. Tēti, kā mums būvēt šis piemineklis? Tas ir uzbūvēts tam, nu tam, kurš uzvarēja to, nu tu jau zini. Jā, bet kas dzīvoja tajā pilī? Tur dzīvoja tie, kas nāca pēc labas pēc tiem, nu tu jau zini. Aha, bet kas ir šis silds? Tas ir, kā lai to pasaka? Ļoti slavens stilts. Tēti, vai es tevi netraucēju visu laiku jautādams? Nē, nemaz. Kāpēc tu citādi kaut ko iemācītos? Kaimiņš zvana kaimiņam. Klausies, kaimiņ, tavs pūdelis nogalināja manu suni. Kā tas iespējams? Kā? Kā? Manam bulterjerim rīklē iesprūda. Tēvs jautā dēlam, kādi jaunumi skolā? Viss lieliski,
Līgums ar 5. klasi pagarināts vēl uz vienu gadu. Skolotāja jautā Jurītim, kāpēc tu atkal kavē? Pa ceļam uz skolu man uzbruka zagļi. Ak, šausmas un arī kaut ko nozaga mājas darbus. Vecinīte atnāk pie ārsta. Dakter, man ļoti sāp kājas. Pamēģiniet izvairīties no trepēm. Pēc nedēļas vecinīte atnāk atkal. Nu, lūk, jau daudz labāk. Es domāju, ka trepes vairs nebūs jums problēma. Nu, paldies Dievam, man jau apnika pat notekt caurulēm uz 4. stāvu rāpties. Preju tirpūs attiekas divi kungi. Vienam galvā vairam sakurē. Lepas jautā, pasaules sābri, kur tev tik šmuka sakurē? Biju Parīzē. A kur tev Parīzē ir? Vai tu oji? Jā, ļoti tālu, kādi 2000 kilometri. Avuj, kur tādā cīmā tik smuka cepure? Mamma jautā, ko jūs šodien skolā darījāt? Spēlējām minēšanas spēli. Es domāju, ka jums bija ieskaita matemātikā. Nu jā. Divas vecas tantiņas sēž parkā uz sola. Iet garām čalis uzvalkā. Viņas to ieraugot, viena no viņām otrai teica. Nu, paskaties, kas tas pa cilvēku narkomāns vien ir. Bieži dzirdu, ka kaut kas jāmaina savā dzīvē. Tāpēc šovakar sēdēšu uz televizora un skatīšos dīvānu. Kārlī, kāpēc nēdēj to gredzenu īpašniekam, kuru atradi uz ielas? Tāpēc, kas tā bija rakstīts, mūžīgi tavs. Mazdāds iztaujā vecstēvu. Nesētim, kā tev vakar gāja operā? Lieliski, man īpaši patika beigas, izdevā nēdējus. Es paņēmu 3. Bērni atnāk uz skolu, un viņi jau ir sagatavojušies stundai. Klasē ienāk direktore un bērniem paskaidro. Bērni, ko jūs vēl darat skolā? Ejiet mājās! Tad bērni visi aiziet mājās, tad skolotāja ienāk klasē. Skolotāja nesaprašanā zvana Tomasam, Tomam un Rebekai. Skolotāja prasa Tomasam. Kāpēc jūs neesat skolā? Bet skolotāja direktore taču teica, lai mēs ejam mācīties. Paga, lai nemācītos. Nu jā, Rebeka atbild. Viss sievai, cik ilgi dzīvo ēzeli, sieva atbild. Nezinu, vai tu slikti jūties? Albert ir ļoti talentīgs zīmētājs un mēt citus izjokot. Skolotājs sūdzas viņa tēvam. Jūsu dēls uz mana galda uzzīmēja mušu. Es mēģināju viņai tai trāpīt un es sasitu savu roku. Tevs atbild, jums vēl paveicies. Viņš mūsu vanā uzzīmēja krokodilu un es tā tik ļoti nobijos, ka izskaicu ar uzzīmētajām durvīm. Tam telefons valdes. Klausu līdz pacei mazais Andrītis. Tev nav mājās, mamiņas arī. Esmu tikai es, vecmamiņa un runcis Muris. Es vēl esmu maz, vecmamiņas liktīt sirk, bet runcis neprot runāt. Tāpēc atā! Robert, kā tev liekas? Kuras skolas, tavuprāt, ir vislabākās? Manuprāt, vislabākās ir slēgtas skolas. Ventilātora nopirkšana ir naudas izsviešana vējā. Ragana pošas bali. Viņai uz galas ir 3 mati un viņa nolem sapīt bizi. Pim, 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 izskrīt viens mats. Tad viņa nolem taisīt asti. Taisa, izskrīt otrs mats. Brīdi paskumusi viņa noleņ un līksmi saka, nekas, ieši izpūrusi. Skolotāja pēc ilgas tās par cilvēka dzīves uzdevumiem un tās jēgu jautā bērniem. Bērni, ko jūs vēlētos, lai cilvēki teiktu jūsu bērēs? Pēterīs, es vēlētos, lai viņi teiktu, ka esmu bijis lielisks ārsts. Esmu izglābis daudz cilvēkus un izsiedējis daudz bērnus. Lieliski, Pēterīt, bet ko tu vēlētos, Annie? Es vēlētos, lai viņi teiktu, ka esmu bijusi lieliska sieva, māte un vecmamiņa, un ka visi mani ir ļoti mīlējuši. Lieliski, Annie, bet Jānīt, ko tu vēlētos? Skatiet jūs! Viņš kustās! Čaks Noris izgudroja žirafi, iebliežot zirgam, pa kaklu no apakšas. Kāpēc buldogiem ir tik spēcīgas kājas? Tāpēc, lai varētu istabā ielikt pa logu. O kāpēc buldogiem ir tik plakani purni?
bet viņi nesaprot, ka loks ir ciet. Divas blondīnas stāv pieturā. Kuru tu gaidi? Es trešo. Skaidrs, es ceturto. Skaties, re, kur ir 34. Braucam kopā. Kāpēc, kad masku balē kāds ierodas uzvilcis palagu, visi domā, ka viņš ir spoks. Varbūt viņš ir matracis. Halo, vai jūs izlikāt sludinājumu, ka maksāsiet atlīdzību par pazudušu suni? Jā, jūs viņu atradāt? Nē, bet gribētu dabūt avansu. Zooveikā ienāk Niknis vīriņš ar leduslācis un jautā par leduslācis un jautā pārdevējam. Ei, vai tu biji tas muļķis, kas man pirms gada iedeva balto kāmīti? Kas tev gaiš? Tevs jautā dēlam, kurš sadrums sēž pie ārtamietikas mājas darba. Meklēja klubsaucēju. Vai tiešām, toreiz, kad es gāju skolā, mēs arī to meklējām. Bet nevar taču būt, ka līdz šim laikam vēl nav atraduši. Mani kaimiņi klausās ļoti foršu mūziku. Un nav svarīgi, vai viņi to grib vai nē. Mamma saka dēlam, nāc tīrīt zobus, tie ir netīri. Nav tiesa, es taču ēdu tikai tīras lietas. Mazais Andrejs zodārzā jautā tēvam. Kāpēc žirafei tik garš kakls? Tas ir dēliņ. Kad žirafei galva atrodas tik tālu prom no ķermeņa, saprot, lai to savienot vajadzīgs ļoti garš kakls. Haimis pazīstams ar savu mazrunību. Ieradies vīnē, viņš aiziet pie friziera. Nogriezt, aha, noskūt, aha, karstu kompresi, aha, masāžu, aha, odeklonu, aha, 25 kronus, oho! Sarunājas divi skolēni. Mēs rakstījām kontroldarbu anatomijā. Es dabūju vieninieku. Par ko? Par špikošanu. Skolotāja pamanīja, kā es skaitu savas ribas. Otto apmeklēja savu slimo skolotāju. Otrā dienā uz klases biedru jautājumu viņš atbild. Stāvoklis bezcerīgs. Pirmdien būs klāt. 600. Mersī ietrietas Zaporožets no pakaļas. Zaporožets vecīts un sēž un domā. Nu, tik un tā beigas. Iešu parādīšu viņiem, kā veterināri prot trakot. Izkāp paņem lielu āmuru un sāk dauzīt. Mērša šoferis ar miesasargu pietupās un klusē. Vecis prom, viens klusi otram. Iedomājies, ja mēs viņā būtu ietriekušies. Vēstures stundā. Jaunais cilvēks, tur pie durvīm. Kad dzimis Gēte? Nezinu. Nu labi. Kad dzimis Mocerts? Nezinu. Tad ko jūs vispār šeit darāt? Nu atnācu lampiņu nomenīt. Esmu elektriķis. Vecāki pastaigājas pa parku kopā ar 6-gadīgo Ojāru. Noguruši viņi iegriežās kafejnīcā. Oficianti, lūdzu divus alus, pasūta tēvs. Sarunā steidzīgi iejaucās dēls. Tēt, bet ko mamma dzers? Nervuzē? Jā, mazliet. Šī ir tava pirmā reize? Nē, protams, es jau agrāk esmu nervuzējis. Mamu, vai es varu dabūt vēl šokolādi? Tas nu ir pāri daudz. Tu tikko kā apēdi vienu lielu tāfelīti. Jā, bet es gribēju maziņu. Blondīnes aptur ceļu policists un vaicā. Kundzīt, kādēļ jums priekšā un aizmugurē ir atšķirīgi numuri? Nu, priekšējais mājas un aizmugurējais telefonu. Resnais, parādi man īsāko ceļu slimnīcu. Labprāt! Nosauc mani vēlreiz par Esmo, un tu nokļūsi slimnīcā. Māsām brālis skatās strīdīgi. Brālis aiziet pie mammas un prasa. Tu proti grebt karotes? Mamma atbild. Nē. Māsa bļau no īstabas. Kā? Tu tak esi no senlaikiem? Brālis grib labot situāciju un saka. Nē, mās, mamma ir no viduslaikiem. Kāpēc anekdotes par blondīnēm ir tik īsas, lai brunetes varētu saprast? Jānīts noskatījies TV raidījumu, vaicā tēti. Tēti, vai tā ir tiesa, ka zaķis divreiz gadā maina kažo? Jā, tā ir pilnīga patiesība. Tikai dieva dēļ, lūdzu nesaki mammai, varbūt viņa arī vēlēsies tāpat. Teodoriņš pieskrien pie policista un saka. Es esmu apmaldījies.
policists jautā, tu savu adresi zini? Jo, zinu. Teodorins et inbox.lv. Mammu, kas tas ir ģimenes galva? Prasi tētim, kā viņš to var zināt, ja viņam nav galvas? Izturies pret citiem, kā gribi, lai izturās pret tevim, respektīvi nopērts vīram putis. Sazvanās divas draudzenes. Viena saka, kā tu šogad atpūtīsies? Nu, tā kā lidostas ir slēgtas un nekur nevar aizlidot, es nopirku salvedes ar okeāna smaržu un košējamo gumiju ar tropu augļu garšu. Priekšnieks bļauj sekretārei. Ātri atnes papīru! A3 vai A4? Ā, fiksi! Esmu tualetē! Šis ir šausmīgs laiks. Cilvēkiem visu laiku jāmazgā rokas. Pašiem jāgatavo ēdiens un jāpalīdz bērniem ar skolas uzdevumiem. Ārprāts! Tālāk nonāksim līdz grāmatu lasīšanā. Man diēta. Aizgāju uz virtuvi pakaļ āboliem, ieraudzīju uz pannas kotletes un apēdu visas kotletes. Sazvanās divi draugi. Viens vaicā. Vai tu zini, kur ātri un lēti var atzīmēt savu dzimšanas dienu? Jā, ar zīmuli kalendāru. Kad Omei bija 65 gadi, ārsts viņai ieteica, dienā noiet 5 kilometri. Tagad viņai ir 89, un mums nav ne jausmas, kur viņa tagad atrodas. Šodien atkal skolotāji par tevi sūdzējās, māte, saka Kārliņa. Nevar būt, brīnās Kārlis. Es taču šodien nemaz nebiju skolā. Teksta uzdevums. Pētrim bija 4000 eiro. Trīs no tiem viņš atdeva Inesei. Tad ir jautājums. Nu, kāpēc viņš tā izdarīja? Pasažieris izsauca stjuarti un prasa, cik bieži krīt lidmašīnas. Stjuarte domā, vienu reizi. Divi vīrieši ir apmeldījušies mežā, maldās, nu viens saka, varbūt uzšājam, varbūt kāds dzirdēs. Labi, uzšāju vienreiz, nu varbūt vēlreiz, uzšāju vēlreiz. Nu varbūt vēlreiz, nevar. Kāpēc? Bultas beidzās. Mūs ar meiteni aiziet uz kafejnīcu. Viņiem dod ēdienkarti, bet puisis saka, ko jūs varētu piedāvāt? Kā īpašo mēs varētu piedāvāt siļķi kažokā. Sieva uzreiz. Redzi, es teicu, ka pat siļķiem ir kažoks. Meita gribēja dzimšanas dienu pelnušķītes stilā. Tā arī izdarījām, paši aizgājām svinēt un atstājām viņu māju sakopt. Armijā Jāni Mozolam nomirst mātu un ģenerālis domā, kā varētu viegli pateikt, ka viņa māte mirusi. Nu, viņš izdomājas aiziet pie armijas un saka, solis priekš, kuriem ir mātas dzīves. Jāni, kur tu lien? Puisis ar meiteni sarakstās šatā. Puisis raksta. Apraksti sevi. Nu, es esmu gara blondīne ar slaidu figūru. Un acis? Acis arī ir. Ja Mariks teica, ka uzcels lapeni, tad arī uzcels, un nav ko viņam katru vasaru to atgādināt. Šitas uzpalsīts uz mani, kas man notika nesen. Es vienu rītu pieceļos, es esmu saskrāpēta, es līdz asinīm. Es nākošajā rītā, es atkal pieceļos, atkal esmu saskrāpēta, aizie pasaka mammai, saka, es savu miegā skrāpēju. Pēc tam es neziņā uzstādu telefonam kameru uz visu nakti. Es no rīta pieceļos, atkal esmu skrāpēts, skatos, manam kaķim murgi. Covid laikā kāds vīrietis, kāds slimnieks aiziet pie ārsta. Ārsts viņu pārbauda, atkal pārbauda un tā prasa. Kungs, kur jūs tādu masku dabojāt? Pēc profesijas esmu medicinātājs. Veicu COVID-19 testu mājas apstākļos. Aizgāju uz virtuvi, paostīju speki. Labā ziņā COVID nav, sliktā ziņā speķa arī nav. Viens mēnesis karantīnā, sarunājies ar kaķi. Tī ir labs terapeits. Divas draudzenes. Viena saka, es tievēju,
Jau ilgi? Gandrīz pusstundu! Oho, tiešām var redzēt! Nopietni! Jā, ļoti izbadējušās acis! Tēt, vai es esmu tik vecs, kad drīkstu vadīt tavu mašīnu? Esi gan dēliņ, tikai mašīna vēl nav tik veca. Māmiņa iedod dēlam 10 konfektes. Ņem un sadali sev un brālītim. Jā, māmu, cik tu viņam dosi? 2. Kāpēc tikai 2? Rēķināt neproti? Es protu, bet viņš nē. Uz ielas raud meitenīte, piebrauc policija un vaicā. Bērni, kādēļ tu raudi? Un kā tevi sauc? Mani sauc tāpat kā mammu. Un kā tavu mammu sauc? Tāpat kā mani. Un kā jūs abas sauc? Nu, es taču jau teicu. Vienādi! Vinnijs Pūks jautā Siventiņam. Siventi, kādas tev labāk sievietes patīk? Blondīnas vai brunetes? Siventiņš, vegetārietes. Kāds tēvs parkā stumi bērnu ratiņus? Tajos guļošais bērns neganti, brēc. Tikai mieru, Anton. Nomierinies, Anton. Nepārtraukt atkārto tēvs. Pretim nākošā tanta, to redzēdams saka. Bērns tik un tā nesapratīs. Labāk paņemiet viņu rokās un nomieriniet. Redziet, saka tēvs. Antons, tas esmu es. Pēter, jo 1+1 ir 2, bet 2+2 ir 4. Cik būs 4+4? Tas nav godīgi, skolotāji. Jūs vienmēr atbildat uz vakajiem jautājumiem, bet man uzdodat grūtākos. Janīts vaicā tētim. Tēti, es drīkstu pasēdēt pie datora? Jā, protams, tikai neslēdz iekšā. Tēt, Omer sagaujusi sviestā. Kāpēc tev tā šķiet? Nu kā? Nu, kad pie viņas aizīju, viņa vienmēr man jautā. O, kas tad pie mums ir atnācis? Māte saka. Šodien tev, Dīna, jāizved mazais brālītis uz zvēru dārzu. Dīna atbild. Vai tad viņa paši nevar braukt tam pakaļ? Skolotāja jautā Jānītim. Kāpēc tu vakar nebija skolā? Mans vecākais brālis saslima. Un kāds tam sakars ar tevi? Es braukājos ar viņa riteni. Taksometra vadītājs atvainojas braucēju. Atvainojiet par neciešamo smaku. Es tikko dezinficēju visu auto. Ai, tas nekas. Es jau neko nesavožu 4 dienas. Kas tev dēliņus vairāk patika zoodārzā? Man pērtiķis, bet tētim zaķītis. Kāds zaķītis? Tas, kurš pie ieejas pārdeva ieejas biļetes. Man šis suņiks patīk. Tikai šķiet, ka tam ir pārāk īsas kājņas. Apžēliņ, nu un! Tas taču tomēr sniedzās līdz zemei. Grāmatnīcā Pēteris jautā, vai jums ir grāmata dzīves bez mājas darbiem? Jā, ir! Fantastikas nodaļās! Sveiki! Kas ir jūsu hobijs? Ēdieni? Wow! Un jūs labi gatavojat? Nē, es ēdu! Meitenēm parasti jāplīdz mamām virtuvē un jāprot gatavot. Es māku garšīgi sagriezdās. Padārzā pie leopardu būra ir pielikta zīme. Uzmanību! Svaigi krāsots! Mazais Jānītis pukojas. Kāda manīšanās! Es visu laiku domāju, ka plankumi ir īsti. 11. Vakarā kaimiņš tik skaļi daudzījās, ka gandrīz izkrita bungu valītas. Izdomāju uzsākt diētu. Mizojot mandarīnu, acī iešļakstēja sula. Un nodomāju, nu jā, desam man neko tādu nenodarītu. 2 blondīnas brauca mašīna. Apsējas. Es te sarkano. Jā, ļoti skaista. O, un tā dzeltnē arī skaista. Jā, skaistāk pa sarkano. Tā zaļā viskaistākā. Jā, atkal sarkana braucam. Kovida laikā vīrs saka sievai. Dārgā, varbūt aiziesim uz veikaliem un pēc tam ieiesim kafejnīcā un tur paēdīsim. Bet, mīļais, ārā taču ir karantīna. Pareizi. Es piemirsu.
bet atceries, ka es tev to piedāvāju. Cik daudz tev būtu vajadzīgs, lai iemācītos lidot? Īsti nezinu. 7 vai 8 nedēļas? Nē, lidmašīnas. Artūrs jau 15 minūtes sēž uz velo trenežiera. Pienāk treneris. Ko tu pedāļus nemini? Es laižos lejā no kalna. Sena gudrība māca iedzerot jēlu olu, iznāk labāka dziedāšana. Bet rucelnieks spriež, ja tas tā būtu, tad viss tā pakaļ varētu solo dziedāt. Tādā jaukā ziemas dienā, kāds zvejnieks dodas zvejot. Un tas kāp uz ledus, izbāliņģi, ieliek makšķeri. Te pēkšņi kāda valsts saka, šeit zivju nav. Zvejnieks aiziet. Atnāk otrs zvejnieks, izbāliņģi, ieliek makšķeri. Atkal tāpat iebāls. Šeit zivju nav. Es vienīgs noprasa. A kas runā? Slido tavas direktors. 4-gadīgais Žanas tētim pazudu. Es precēšos ar vecmāmiņu. Tavs muļķības. Tu taču nevari precēties ar manu mammu. Žanas atbild. Bet kā tu varēji precēties ar manu mammu? Kāpēc tu raudi, Jānīt? Un kā? Mamma nosauca tēti par Ziloni, bet tētis nosauca mammu par Zosi. Un kas tur tāds? Nu, bet kas tad es esmu? Skolā notiek akreditācija. Pēc Zoom stundas mamma prasa dēlam. Nu, sveša tante bija pieslēgusies? Jā. Nu, un kas bija savādāk? Skolotāja bija uzkrāsojusies. Pie mātes ciemojas naktsiemiņi, tāpēc māte liek meitai nomazgāt salātus. Pēc kāda brītiņa meita atgriežas un vaicā. Mammu, ar kādām diepēm? Smaidīgajām vai veļas? Tev saka dēlam. Tev vajadzētu kaunēties vēl otro gadu sēdēt tai pašā klasē. Dēls atsē, kas tur ko kaunēties? Mums skolotājs jau 10 gadus sēž vienā klasē. Sazvanās divas draudzenes. Viena vaicā. Vai tu zini, kā var nomest svaru? Jā, nēst tukšā dūšā. Kāda maza jauka meitenīte. Kāds tad tev vārdiņš? Ludīte. O, kāds redz un skaists vārds. Neval būt. Mamma jautā dēlam. Nu, vai tev laba skolotāja? Jā, jau 2 nedēļas nav skolā. Covid laikā uz restorāniem nevar iet, tāpēc ēdienu pasūta uz mājām, bet to ēdienu taisa turpat restorānā. Students ar savu meiteni dodas pastaigā. Ejot garām restorānam, meitene saka. Cik te labi smaržo. Ja gribi, varam iziet vēl vienu apli garām. Atvainojiet, vai šeit dzīvo nabaga Kalniņa kundze? Jā, esmu Kalniņa kundze, bet nabaga neesmu. Ļoti labi, tādā gadījumā iedodiet man 50 santīmus datorspēlēm. Sarunājas puišis un meiteni. Puišis saka, mūsu attiecībās ir parādījusies milzīga problēma. Kāda tā ir? Nu, es nespēju atcerēties, kā tevi sauc. Pēteri, saki man, kā sauc tādu cilvēku, kurš runā, un tik un tā viņā neviens neklausās. Pēterītis ātri pasaka, tādu cilvēku sauc par skolotāju. Tevs dusmīgi bļaujas dēlā. Man liekas, ka viss, ko es tev saku, ir pa vienu ausi iekšā, pa otru ārā. Nu ja, tāpēc man jau ir 2 ausis, domīgi atbildēls. Jaunais policists ar pieredzējušo patrulē pa pilsētu. Pēkšņi parāciju izdod paziņojumu. Uzmanību, ja pamana grupējamies aizdomīgu pulciņu, tulīt likvidēt. Pēc kāda laika viņi pamana mazu bariņu parādamies. Jauniņais apstādina mašīnu, nolaiž logu un sauc. Tūlīt izklīst. Neviens nekustas. Es teicu, momentā izklīst. Visi palēnām dodas prom, atskatoties policijas mašīnu,
Mērķis jauniņai slepni pagriežas pret pieredzējušo un saka, nu, kā es viņus? Tīri labi, skatoties pēc tā, ka tā bija autobusa pietura. Kāds vīrietis tirgu pārdot saldētas zivis. Pienāk pircējs un vaicā. Svaigas? Nu, bet protams. Bet kāpēc viņas ir šķības? Ai, nu pagriezienā noķēra. Ja naktī nedrīkst ēst, tad kāpēc ledusskapī ir gaismiņa? Kārlīts apēdā bolu. Mamma vaica. Kārlīt, kādēļ tu tik daudz ir ūdens? Es apēdu ābolu. Bet kāds sakars ābolam ar ūdens dzeršanu? Es aizmirsu to nomazgāt. Dēļ pandēmijas palielinājies zādzību skaits internet veikalos. Cilvēki piekrāju pilnos grozus un iziet nesamaksājuši. Mamma meitu aizved nodot asins analīzes. Atbraukuši mājās, meita sūdzas tētim. Tēti, tu nevari iedomāties, kādas šausmas man šodien nāca ar spārciest. Nu, kas tad tik traks notika? Mamma man jāizveda pie asins sūcēja. Dēls saka tēvam. Tēd, es gribu precēties. Nē, dēls, tev vēl par agru. Bet tēd, man jau ir 30 gadi. Mēs taču sarunājām, kad pabeigsi vidusskolu, tad arī precēsies. Vispār Vinnijs Pūks negribēja precēties. Tomēr doma par medus mēnesi viņam nelika mieru. Es pa dunžiņu bijis. Tēvreiz teica, cik tikai vēl pusē, es jau beidz, sāk atkal no gala. Es jau nevar zīnt, vodījos tām nik valodu prot. Latvietis, krievs un anglis lido ar savām lidmašīnām uz saviem galapunktiem un vēlas kaut ko izmest ārā no lidmašīnas. Latvietis domā un domā, a viņam dakšiņas daudz, izmetīs vienu ārā un nodomāja, nu kas te var notikt? Tad krievs lido ar lidmašīnu. Viņam daudz kārotītas lidmašīnā. Viņš domā, aiz izmetīšu vienu. Kas te var notikt? Nekas jau nevar notikt. Amerikānis lido savā lidmašīnā uz kara muzeju un līdzi paņēmis dinamītu. Domājis, nu izmetīšu vienu granātu. Nu kas tad notiks? Visi trīs nosēdušies savos galapunktos redz katrs vienu bērnu. Latvijas krievu redz bērnus, kas raud, bet anglis redz meitenīti, kas smējās. Latvietis krasta prasa puisītum. Puisīt, kāpēc tu raudi? Kā lai neraud? Manam sunītim pakaļā iedūrās dakšiņa. Krievs prasa meitenītei. Meitenīt, kāpēc tu raudi? Mans kaķīts aizrījās ar karotīti. Amerikānis prasa meitenītei. Meitenīt, kāpēc tu smējies? Kā lai nesmēj? Mans draugs tā nopirdās, ka šķūris uzsprāga. Vīrietis atnāk pie ārsta. Ārsts nopūšas un saka, jums jābeidz dejot, vīrietis. Kāpēc? Es mēģinu jūs apskatīt. Zaglis apzog māju. Papagailis saka, perī tevi redz. Zaglis paņem uzsardz kratiņam palagu. Papagailis, perī nav papagailis, perī ir buldogs. Tēvs ar dēlu sarunājas. Tēvs prasa, kādas sekmes skolā? Lieliskas līgums ar 5. klasi, pagarināts vēl par gadu. Kas ir balts un sēž uz poda? Vanna? Nē. Tualetes vāks? Nē. Kas tad? Aita? Aita? Man aita, kur grib tur lieku. Gribēju darīt, kā itāļi dara. Vakar izgāju uz balkonu un nodziedāju vāriju. Šodien izdomāju izdarīt to atkal, jo gribu saņemt otru čību. Pēčiņa tirgo lociņus. Viena buntīte maksā 1 eiro. Kāds jauniks to redzēdams, sniedz večiņai eiro, bet lociņus nepaņem. Tas pats notiek arī nākamajā un aiznākamajā dienā. 4. dienā jauniks atkal večiņai sniedz eiro un grasās jau doties prom, bet večiņu viņi sagrābjas piedurkas. Jauniks saka, jūs droši vien prātojat, kāpēc es jums samaksāju, bet lociņus nepaņemu. Nē, atcērt večiņa, no šodienas viena buntīte maksā 2 eiro. Pēteris stāsta klasē. Es mājās atradu 4 beigtas mušas, 2 tēviņas un 2 mātītes. Skolotājs visai skeptiski, bet kā tu noteici dzimumu?
Gaužām vienkārši. Divas bija pielipušas pie alus muces, bet divas pie spoguļa. Nav bieži tagad vairs nestāst neviens vēl anekdotes par Jānīti, lai gan būs pabeidzis skolu. Jau nedēļu sēžu pašizolācijā. No garlaicības sāku sarunāties ar ģimeni. Ziniet, izrādās interesanti cilvēki. Vai atvainojiet, vai es varētu uzzināt internetu paroli? Te taču ir bēres. Bēres ar lielo vai mazo burtu. Halo, vai ātrā palīdzība? Mans bērns ir norijis pildspalvu. Tūlīt izbraucam. Bet ko man darīt līdz jūsu atbraukšanai? No, pagaidām rakstiet ar zīmuli. Motociklis brauc pa ceļu un pēkšņi notriec zvirbuli. Viņš tā un pārbījies, paņem nabaga putniņu, aizbrauc mājās, ieliek putnu būrīti, iebar viņam ēst un padzerties un aiziet prom. Zvirbulis pamostās, redz, maz ēdiena, maz dzēriens, restes, es laikam viņu nositu. Biju iegājis veikalā, skatos. Griķu nav, rīsu nav. Sāku lamāt menedžeri. Viņš izsauca apsorgus un mani izmeta. Aizliedzu ierasties šajā mēbeļu veikalā. Kas ne tā ir cilvēki? Mans vīrs iegādājās pasaules karti. Iedeva šautriņu un viņš teica. Aizmet jebkur, kur tu gribi. Un pēc pandēmijas es tevi tur aizvedīšu. Nu jā, izskatās, ka divas nedēļas mēs pavadīsim aiz ledusskapja. Vīrs pēc divām nedēļām pārnāk mājās un sievu šobļauj. Kur tu lops tāds divas nedēļas vazājies? Nu kā, mēs ar čomiem bijām garažā, un tu neiedomāsies, Pēters nošķaudījās, un mēs uztaisījām karantīnu. Aleksandrs. Pirmā skolas diena pēc kara atbrīvotajā Latvijā. Skolotāja prasīja bērniem, ko skolnieki darījuši. Maša saka, es nesu mūsu karavīriem ēst. Malcis, ko tu, Saša? Es slēpu partizāņus no mūsu kareiviem siena kaudzē. O, bet ko tu, Valdemar? Es zagu pretiniekiem patronas un pienesu tās mūsu kareiviem. Ko sev? Ko viņi teica? Sehr gut, Valdemar. Sehr gut. Ilze, a tu mīli dzīvniekus? Kā tas jāsaprot, Juri? Tu mani bildini? Ilzīt sēž parkā uz soliņu un raudi. Pie viņas piet kārlīts un vaicā. Par ko tu, Ilzīt, raudi? Nu kā... Pēters teica, kad viņš atgriezīsies, kad šā roza novītīs. Nu, bet par ko tu raudā? Tas taču ir tik romantis. Nu, ne, taču tā roza ir plastmasas. Kā sauc ievārījumu bez garšas un bez smaržas? Covidla. Ārsts, es jums rekomendēju pirms miega iedzert 50 gramus konjaka. Es taču nevaru atļauties tik ilgu ārstēšanu. Iziešu visu kursu jau šovakar. Divi policisti klauvē pie kādas kundzītes durvīm. Lūdzu atveriet šeit policija. Ko jūs vēlaties? Parunāties? A cik jūs tur esat? Divi. Nu tad runājiet, tikai klusa. Kur tu pavadīji atvaļinājumu? Nu, vienu pusi es pavadīju kalnos, slēpoju. Bet kā ar otru pusi? Nu, ģipsī pavadīju. Vakar pirmo reizi biju medībās. Nu, pēc kāda 12. vai 13. šā viena... Pīla nomira no smiekliem. Kāds pacients satraukts skrien pie ārsta un bļauj. Dakter, dakter, pēc jūsu izrakstītajām zālēm man visas iekšas uz āru izrāv. Nu, tā vajadzētu būt, jo tās zāles bija paredzētas ārīgai lietošanai. Pirmais modinātājs signāls visiem var teikt nozīmē tikai to, ka pat laban jūs guļat nepareizā pozīcijā. Vīrs pusnaktī piedzēries nāk mājās. Gaitinī viņu sagaida sievas mātras lotu rokās. Un viņš viņai pieklājīgi jautā, jūs lidosiet vai slaucīsiet? Atnāk māma uz bērnu dārzu pakaļ bērnam, skatās. Bērni sēž zālītē ar telefoniem un planšetēm, bet skolotāji guļ uz soliņa. Ko jūs guļat, visi bērni aizmuks? Uz kurieni viņi muks? Mums Wi-Fi tikai līdz žogam. Mikrofons izslēgts. Mikrofonu, Alise, jā. Meitene prasa puisim, ko tu darītu, ja es slīktu upītē? Puisis atbild, es skrietu, ko kājas nes uz ciematu pakaļ palīdzībai. Ko tu? Es tak noslīktu, ciemats tik tālu. Nu tevis dēļ, dārgā, es skrietu vēl tālāk. Vīrs zvana sievai. Dārgā, nedaudz aizkavēšos. Izbraucam no darba, stāvu sastrēgamā. Sieva,
Ko tu melo? Kādā sastrēgumā? Strādā attālināti. Sveiks! Ko tik bedīgs? Zobs sāp. Nu, tad aizai pie zobārsta. Baidos. Nu, tad aizai uz staciju. Piesien pie zoba vienu diegu galu, bet pie vilciena otru. Vilciens sāks kustēties un zobs pļukš ārā pēc pāris dienām. Nu, kā iet, kā zobs sesus gabalus nolāba. Sešus vagonu, sešus zobus? Nē, sešus vagonus, bet zobus man masīnists izsita. Brauc puisītis ar divriteni, sauc mammai. Mammu, skaties, es braucu bez rokām. Apgriežas aiz mājas stūra un atkal sauc. Mammu, skaties, es braucu bez zobiem. Kaķis pienāk pie bļodiņas, skatās. Griķi, nē, tos es neēdīšu. Un tad nākošie dien atkal iet pie bļodiņas. Griķi, es tak viņus neēdīšu. Nākošie dien atkal pie bļodiņas. Griķi, fuj! Nedēļas beigās pieiet pie bļodiņas. Griķīši! Iznāk students no auditorijas. Kolēģi apkārt apskrien jautā. Nu, noliki? Jā, it kā noliku. Un ko prasīja? Velns viņu zina. Angliski prasīja. Vectētiņ, vai tā ir taisnība, ko uz ļaunu jāatbild ar labu? Taisnība. Tad iedod man 5 eiro, es tikko tavas brilles saplēsu. Klasē trokšņo, ienāk skolotāja. Tas, kas ir stulps, pieceļās kājās. Ānītis pieceļas. Tu esi stulps? Nē, skolotāja, man ir žakļus, viena pati stāvat. Vīrs gultā sēdēdams raud. Sieva to ieraudzīdama iet pie viņa un prasa. Vīriņ, kāpēc tu raudi? Nu, tu atceries? 6 gadus apakaļ tavs tēvs teica, preci manu meitu vai arī sēdi cietumā. Nu, šodien es tiktu izlaists. Halo, vai bāze? Jūs netur trāpījāt, tā rekišu bāze. Te jūs netur trāpījāt. Kas man maksās par šķūni? Vai šāda veida operācijas ir bīstamas dzīvībai? Nu, tagad mēs to taisāmies noskaidrot. Sakiet, cik bērns jūs vēlētos? 4, vairāk gan nē. Kāpēc tieši 4, varbūt 5? Nu, nē, es dzirdēju, ka katrs 5. bērns dzimsto ķīniets. Māri, tu proti labi braukt ar velosipēdu? Kā zibens? Un kā tas ir? Ātri? Nu, nē, taču. Līkločos? Labi, neuzminēs. Katru reizi iemauca kokā. Pēc ciemošanās māte lamā dēlu. Nepietiek, ka jau aizmiģi pie galda, bet kad Agnese sāka dziedāt, pēkšņi pamodies un sauc, tak ielaidiet to suni mājā. Lai pārbaudītu savu sievas uzticību, es izveidoju Vilci Facebook profilu. Un neticēsiet, es uzzināju, ka pirms 2 gadiem jau esmu miris. PSRS radio ziņo. Maskavā pulkstens ir 3. Sverstolvoska 16. Tomskā 17. Irkutskā 18. Bet Vladivostokā ir 23. Irs uzmanīgi klausās. Un nonāk pie secinājuma. Nu gan šajā valstī ir bardaks. Jānīts kursta bībeli un starp lapām atroda sakaltu škļaulapu. Un viņš sauc. Mamu! Es atradu Ādama apines! Jānīts ar mammu aiziet uz kinoteātri un ņem priekšā apsēž kāds jauks pāris. Puisi uzliek meitenē rokas plecs un vaicā. Tu kaut ko jūti? Jā. Nu, ko tu jūti? To, ka tu mani ļoti, ļoti mīli. Jānīts noskatīs varenu lietu. Nākošajā dienā aiziet uz bērndārs pieskrien pie Anniņas, apķer viņu cieši, pras, tu kaut ko jūti? Nē. Tagad tu kaut ko jūti? Nē. Saspiež viņu pavisam cieši. Nu, tagad tu kaut ko jūti? Jā. Nu, ko tu jūti? To, ka man griba šķurāt. Mamma mīja, italiano pisuarro, iesaucās kaķis, ieraugot koridorā jaunas itāliešu kurpes. Man ir 2 meitiņas, dvīnītas. Nu, kā tad tu viņas atšķir? Nu, blondīnei ir dzimumzīme uz kreisā vaiga, bet brunetei uz labā. Klasē runā, skolotāja prasa. Kā jūs domājat, cik augsta ir skola? 1,50 m, saka Jānītis. Kāpēc tu tā domā? Jo skola man ir līdz kaklam. Mātei piedzims 2 meitas,
Vienu nosauc par smadzenēm, otru par kāda teltūrdaļa. Kāda teltūrdaļa gāja pastaigāties pa parku, un viņu apstādina policists. Meitenīt, kā jūs sauc? Kāda teltūrdaļa? Meitenīt, kā jūs sauc? Kāda teltūrdaļa? Meitenīt, jums māte ir? Jā, ir mājās. Labi, tagad abi aiziet pie kādas teltūrdaļas mātes. Kā jūs meitu sauc? Kāda teltūrdaļa? Kā jūs meitu sauc? Kāda teltūrdaļa? Policists paliek niknus un pavaicā. Kundzī, jums smadzenes ir? Jā, istabā mazgā traukas. Strādāju bankā, ierodas divi vīrieši maskās. Fuh, tas bija tāds atvieglojums, kad es uzzināju, ka tie vienkārši grib apzagt banku. Ceļa policists paceļ zīzli, un dāma pie autostūras uzreiz nobremzē. Policists izvelk soda kvīti un saka, kad jūs izbraucat no līkuma, jums bija mazākais 65. Policista kungs! Viņa satraukti atbild. Tik vecs izskatījos tikai šajā cepurē. Tēti, es esmu meitene, nevis trauku mazgātāja. Ko tu saki? Bet es esmu tētis, nevis bankomāts. Mamma prasa dēlam. Dēliņ, tu zapti ēdi? Jā, ēdu. Un burciņu izēri? Izēdi. Un ko pēc tam izdarīji? Piekakāju. Es taču tev teicu, ka piekakāja. Tu teici, atcukurojies, atcukurojies. Alo, dārgā? Ko tu liki zupā? Tas ir manas firmas noslēpums. Lūdzu, pasaki. Es nezinu, ko darīt. Ārsts izmisumā. Trešā. Sieva. Rītdien palika 25 gadi, kopš mēs aprecējāmies. Es kaušu vistu. Vīrs. Aklai taču paliek. Tas nabaga Putins pie tā nav vainīgs. Ziniet, pašizolācijā nemaz nav sēdēt tik garlaicīgi. Tikai vienu es nesaprotu. Kāpēc vienā paciņā bija 2789 rīsu graudi, bet otrā 3102? Es ieju kafēnīcā un redzu viens vīrietis bez telefona, bez datora. Vienkārši tur krūzīti kafijas rokā un dzer. Pilnīgs dīvainis. Kaut kur Ķīnā. Nebaidies, trauki plīst uz laimi. Tā bija kolba ar koronavīrusu. Devītās klases skolnieks svinējas pie drauga dzimšanas dienu. Sasvinējies tā, ka pa nakti jāpaliek pie drauga. Mājās aiziet nevar. Tik daudz saprāts vēl palicis, ka prātā doma jāpiezina mātei un jāpasaka, kur es esmu. Jāpiezina mātei, jāpasaka, kur es esmu. Viņš zvana, paceļ mātei. Mamu, a kur es esmu? Kādam tēvam ir divi dēli, optimists un pesimists. Un tā ir sagadies, ka viņi ir dvīņi, un līdz ar to viņiem vienā dienā dzimšanas diena. Nu, tēvs ir nolēms izlīdzāt viņu skatu uz dzīvi. Dzimšanas dienā viņš optimistam noliek pie gultas zirgābols, bet pesimistam noliek koku zirgu. No rīta pesimists pieceļas un dusmīgs saka, šis ir koka, bet es gribēju īstu, šim ir brūnas krēpes, bet es gribēju melnas, šim ir asti. Bet es gribēju bez astes. Optimists pamūš un saka, ev, manējies ir dzīves tikai kaut kurā izmuka. Apglabā OSB izgudrotāju. Mēģina ielaist kapā, bet nesanāk. Vēl kārā, apgriež otrādāk un mēģina vēlreiz. Mežā ierīkots jauns noteikums. Visiem meža iemītniekiem jānokārtojas tultē. Nu, tagad tultē nokārtojas lācis. Nākamais rindā ir zaķīts, bet nu viņš vairs nevar nociesties. Nu tāpēc aiziet nokārtoties blakus stoltai. Un tieši tajā mirklī iznāk lāc ārā. Un zaķīts. Pat tu gribi? Lāc jautā. Kas tev tur ir? Nekas. Parādi, kas tev tur ir. Man tur taurentiņš ir. Parādi man to taurentiņu. Negribu. Parādi man to taurentiņu. Nekur taurentiņš aizdoju. Vai, Dievs, ko viņš tur ir atstājis? Sieva paņēmas vīru mašīnu un nu brauc. Vīrs šī zvana. Pagriezien lampiņu tev strādā. Jā, nē, jā, nē. Paga, jā, nē, tomēr nē, jā. Skaidrs. Man vakar suns iekoda. Neko sev, varbūt traks? Nē, tu ko? Tad jau es nebūtu rāvis aiz astes. Kā sauc blondīni, kura nokrāsojas brūnus matus? Mākslīgais intelekts. Kādai sievietē pazudz vīrs, šī nu zvan uz morgu, vaicā. Pie jums nav ievests vīrietis, 40 gadi.
Jā, zaļas bikses. Jā, sarkans tēkrakls. Ak, šausmas, jā. Melns kurpes. Ak, Dievs, jā, tas ir viņš. Nē, pie mums tāda nav. Nauda ir tikai divas vērtības. Vai nu tā sāk beigties, vai nu tā beidz sākties. Mazdēliņš prasa vecmāmiņai. Vecomām, tā zobi ir? Nē, dēliņ, nav gan. Tiešām nav? Tiešām. Nu tad lūdzu paturi manu čipsu paku. Lauva iet pa mežu. Satiek lāci. Tā, tu nāc 9:00. Es tevi ēdīšu. Jautājumi ir? Nē, nav. Labi, lauva iet tālāk. Satiek vilku. Tā, vilks, nāc 10:00. Es tevi ēdīšu. Jautājumi ir? Nē, nav. Labi, lauva iet tālāk. Satiek lapsu. Lapsa, nāc 11:00. Es tevi ēdīšu. Jautājumi ir? Nē, nav. Lauva iet tālāk. Satiek zaķīti. Un saka, nāc 12:00. Es tevi ēdīšu. Jautājumi ir? Jā, man ir. Nu, stāsti. Nenākt var? Pietams, svitrojam zaķi ārā. Vakar trāpju dubļu bedrē. Dziļi? Jā, līdz pat potītēm. Nu, jau pārāk dziļi. Ar galvu uz leju. Nu jā, es tev pastāstīšu atgadījumus savas dzīves. Var vai ne? Jā. Jā, nu... Ja smieklīgs. Diezgan. Nu, tad es mācos mūzikas skolā, spēlēju klavieres. Un, nu, kādu trešdienu bija koncerts, nu, diezgan normāla parādība. Un koncertu vadīja puisis, kas man toreiz, nu, patika. Un pirms koncertu es... savā klavieru kabinetā iesildos, un pēc iesildīšanās nolamju, es varētu aiziet uz pirmo stāvu un kafijas automātā nopirkt karsto šokolādi. Tad jau man bija uzvilkta garā kleita un visas augstpēšu kurpes. Nu, eju lejā pa kāpnēm, nonāku starp savienojumu starp pirmo otro stāvu. Paceļu acis un redzu. Priekšā sēž tas puisis. Viņš skatījās telefonā, bet izskatījās diezgan garlaikots. Pie sevis nodomāju, tā, es varētu nopirkt karsto šokolādi un pēc tam ar viņu parunāt, lai sastādītu kompāniju. Pirms savā pirmā spēriena es aizmirsu, ka man ir tāds neliels slieksnīts, kas jāpārkāp. Nu, kā jau teica, es aizmirsu, nu, ka kāpu, tad tas papēdi saistirās un tā, noripoju lejā. Labā ziņa, es nesavainojos. Sliktā ziņā visi skatījās uz manis, un tāda veida uzmanīgi man galīgi nepatīk. Nē, bet tā koncerts noritēja labi mājās, arī pārbraucu veiksmīgi, bet visu to vakaru man mocīja doma, bet ko tas puisis par mani padomāja? Nu, tad es nolēmu viņam uzrakstīt. Nu, es viņam rakstu. Sveiks! Tu redzēji, kas ar mani notika pirms koncerta? Un viņš atbildēja. Jā. Pirms tu ieradies, man šausmīgi nāca miegs, bet, ka tu ieradies, tad tu uzreiz mani pamodināji, un koncertu arī bija daudzreiz smieklīgāk vadīt. Kā jau visos laikos notiek vēlēšanas? Es zinu par kādām vēlēšanām, kas notika 100 gadus atpakaļ. Nu, ir jāvēl skrīveļ. Iesauc iekšā pirmo un prašu šim vai šis māk rakstīt. Šī slēpnā atbildi, jā, es rakstīt māku. Un šis uzraksta, nu, sauc nākošo iekšā un prasa šīm, vai tu rakstīt māki. Šis atbild, jā, vēl lepnāk par pirmo. Šis pastāsts tā pirmā rakstīto, tam tāds apaļš. Un šis uzraksta, nu, sauc iekšā trešo un prasa šīm, tu rakstīt māki. Tās atbild vēl lepnāk par visiem pārējiem. Protams, ka māku. Un šis uzvāk tādas taisnas svītras. Un nu iekšā sauc ceturto. Šis paskatās tiem visiem un nodomā. Tam pirmam tāds apaļš. Nu, labi, uzzīmēšu tādu pašu. Nu iekšā iesauc kandidātu, kas kandidē uz vecākā titulu. Un šim nu prasa. Tā kā jūs vēlaties būt vecākais no skrīveriem, vai jūs varat nolasīt, ko šie ir sarakstījuši?
Un šīs nu lasa. Kaka, skuja, trepe, kaka. Un tā viņus visus ievēlēja. Sara, kāpēc tavs vīrs neko nedara par to, ka viņš ir kurls? Viņš gaida vienkārši, kad bērni absolvēs mūzikas skolu. Dēls atsakās ēst brokastis un māte pabaidīt gribēdama saka, ja tu neēdīsi brokastis, pasaukšu raganu. Un tu domā, ka ragano to putru ēdīs? Trīs vampīri satiekas un izdomā sacensties, kurš varēs aizdot tālāk un vairāk izsūkt cilvēkus. Pirmais saka, redzi, tur tā skola, es viņu mierīgi izsūkšu. Paiet 10 minūtes, viņš ir atpakaļ, visa mute asinīs. Wow, jā, bet otrais saka, es gan varu ātrāk, redzi tur to ciemetu tālumā. Es viņu varu izsūkt vēl ātrāk nekā tu. Paiet 5 minūtes, un viņš jau ir atpakaļ, viss krāklis asiņains. Wow, nu tas nu gan bija labi. Trešais saka, nekas nav, pasties uz to valsti tur tālumā. Es to izdarīšu vēl ātrāk nekā jūs abi kopā. Nu labi, gribam redzēt. Paiet 2 sekundes, atnāk apakaļ, viss sarkans, visa seja, visas drēbes, viss asiņains. Viņi tā, kā tu to izdarīji? Pastāsti mums arī. Nu kā, redziet to koku tālumā? Jā, kas par to? Nu es neieraudzīju. 2 studenti pirms eksāmena sēž, gaida viņu. Viens jautā, ko tu lasi? Kvantu fiziku? Kāpēc kājām augšā? Atšķirības nekādas. Kad biju mazāka, es pie sevis domāju. Kad izaugšu liela, es kļūšu par aktrisi. Nepiepildījās neviens ne otrs. Kāda blondīna brauc, un pēkši viņa aptur ceļ policists un vaicā. Jūs luksaforu redzējāt? Nu, luksaforu jā, bet jūs gan ne. Divi vīri sarunājās. Ko tu vakar darīji? Naudu atmazgāju. Oho, nelegālā biznesā iesaisties. Nē, vienkārši kaķi smaku piečurāju. Klasē runā, klasē prasa, skolotāji prasa Pēterim, kā saugs cilvēku, kas zog? Nu, es nezinu. Nu, Pēter, ja es paņemšu roku, ielikšu tavā kabatā un izvilkšu eiro, par ko tu mani sauksi? Par burvi! Ko tu vakar darīji? Es tev pastāstīšu. Viņi vārījās. Tas bija šausmīgi. Man nācās skatīties, kā dažiem pārplīsa ādas un iekšas iznāca uz āru. Ko tu darīji? Ai, pelmiņas vārī. Es esmu ejot apkārt mucai saka, ja šī siena tūlīt pat nebeigsies, es iešu atpakaļ. Vīrs ar sievu aizbrauc pie draugiem ciemos. Viņi tur ciemoja, sēd, runā. Un pēc kāda brīža sieva čukst vīram. Ev, a tu zeķes nomainīji? Baigi smird. Nu jā, nomainīju jaunas. Nu labi. Tālāk runā. Pēc kāda brīža atkal sieva piebikst viņam pie elkoņa. Ev, bet tu tiešām viņas nomainīji? Vīrs atbild. Nu jā, nomainīju, bet es paņēmu vecās līdzi, lai to parādītu, kas uz vilku jaunas. Kad vardi sēž dīķmalī un mērcē plēzni savus kājās, pienāk vilks un jautā. Labdien, kā jums klājas? Labdien, man klājas ļoti labi. Un kāds ūdentiņš silts? Nu, vispār es esmu sieviete, nevis kaut kāds termometrs, ja? Kārtīgs deputāts mēnesī nopelna 1000 eiro. No tiem 2000 atdot sievai un 3000 iztērē pats. Kā vakar beidzās strīds ar tēti? Lieliski! Viņš manā priekšā rāpoja uz ceļiem. Un ko viņš teica? Lien ārā no pagultas lupata! Nu, pagāta mums tā latviešu valoda. Zaļš, zaļums, zaļināt, zaļot, zaļiena. Bet kā tas ir angliski? Green, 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 green. Pēterīt zvana skolotāji. Skolotāji, es šodien kavēšu. Man ir problēmas ar acīm. Kādas? Es tās tikko atvēru. Agrāk spēlēju tenisu, futbolu, nodarbojos ar brīvo cīņu, piedalījos šaha turnīros, viss beidzās ar to, ka salūza dators. Sarunājuši vīrs un sieva. Vīrs vaicā. Mīļumi, kādēļ kotletes ir dažādu lielumu? Nu, tu taču pats teici, ka vēlies daudzveidīgākus ēdienus. Blondīne ar bruneti brauc pa tūkstnesi. Pēkšņiņām salūst mašīna. Un turpmākais ceļš jāveic kājām.
Blondīne prasa, ko tu paņēmi? Es paņēmu ūdeni, lai būtu kopā dzerties. Un tu? Es paņēmu mašīnas durvis, ka paliks karsti, atvēršu logu. Dēlēns pieskrien pie mammas un vaicā. Mamma, kas ir alkoholiķis? Nu, tu redzi tur tos divus kokus? Nu, alkoholiķis redzē tur četrus. Bet mammu, tur ir tikai viens. Zvans pa telefonu. Halo, vai Latvijas PSR valsts drošības komiteja? Jā. Ja nu gadījumā pie jums ielido mans papagailis, es vēlos paziņot, ka es viņa politiskos uzskatus neatbalstu. Tas ir tik smieklīgi, ka šausmu filmās cilvēks jautā. Te kāds ir, it kā sliktais taisītos atbildēt. Jā, es esmu virtuvē, grivi smies maizi. Raķīts atbrauc uz benzīna tanku. Prasa pārdevējam. Cik jums maksā viena pila benzīna? Necik. Nu tad lūdzu piepilinēt man pilnu bāku. Marta. Halo, vai tā ir iejūtības un līdzjūtības ministrija? Ejiet ratā, mums ir pusdienu pārtraukums. Sevišķi makšķernieks upes krastā, nu, nu nemaz neķers. Tā ir arī beigšies maize izbarota labuma nekāda. Izmisumā makšķernieks uz lapiņas uzraksta treknas starps un uzprauž zīmīti uz āķa un gaida. O, uzreiz ķeras. Pagaidīs, lai lielais loms tā kārtīgi piekožas, viņš vēl kārā. Bet tur āķis tukš un zīmīte lielā zivs. Ārsts saka pacientam. Jums ir paaugstināts asins spiediens. Ai, nu tas man no zvejošanas. Kā zvejošana tieši nomierina? Nu redziet, es zvejoju neatļautās vietās. Sakiet lūdzu, vai šī ir jūsu automašīna? Daļēji, tas ir kā? Tas ir tā. Reģistrēta uz sievas vārda. Brauc ar to dēls, dažreiz meita aizbrauc līdz pilsētai, bet ja salūst, tad tā ir mana. Nav, ja jums zvana no bankas, nav svarīgi, vai tie ir krāpnieki vai tiešām no bankas, jo apčekarēs abi. Ir gūpie pārdevēja, pieeja cilvēks un jautā. O, kas tas šis par smukumu? Tā ir kaķenīte vai runcītis? Jūs ko pēc ausīm neatpazīstat? Nu, nu nē, tas ir trūsis. Kā mūsdienās moc cilvēkus dod roltonus bez garšvielām? No atvaļinājuma atnāca priekšnieks. Pats nestrādā un citiem traucē nestrādāt. Atnāk studenis pie profesora. Sakiet, profesor, kāpēc doma laukums sauc tieši par doma laukumu? Tas ir garš stāsts. Tālajā 1201. Atvainojiet, var mazliet īsāk. Nu, tad tāpēc to arī sauc par doma laukumu. Zvans dietologam. Dakter, man šķiet, ka man ir liekais svars. Nu, kāpēc jūs tā domājat? Es šodien nopirku runājošos svarus un svēros. Pa ko tie teica? Lūdzu pa vienam. Sazvanās divas draudzenes. Viena vaicā. Vai tu zini, kā var ilgi nodzīvot? Jā, vajag mazāk steigties. To taču ir pierādījuši bruņu rupuši. Dabazīnība stundā skolotāja jautā Pēterītim. Vai tu zini, kāpēc Baltijas jūrā ūdens ir tik saļš? Nu, skolotāji, tāpēc, ka tur dzīvo sīļkes. Frizieris frizienim prasa. Kāpēc jūs katru reizi, kad mani frizējat, stāstat briesmīgus notikumus? Nu, tas tāpēc, kad jums mati saceļa stāvus, man tos ir vieglāk nogriezt. Sieva, tev atkal jāiet uz skolu. Jā, arī slogu izsitis. Vīrs, cik tu tur to logu ir? Nevis skola, bet siltumnīca kaut kāda. Skolotāja jautā pēcim. Kāpēc no olas izšķiļās cālāns? Baidās, ka citādāk no viņa uztaisīs omleti. Balītē kāds puisis. Meitnī, jūs dejojat? Jā. Paldies Dievam, es jau domāju, ka jūs elektrība krata. Grūzīns ienāk, ka pie zobārsta atver muti visi zobi vienā zeltā. Zobārsts, ko lai es tad te daru? Lūdzu ierīkojiet signalizāciju. Sazvanās divi draugi. Viens saka, vai tu zināji, ka cilvēka raksturu var noteikt pēc viņa matiem? Nē, un kā tad to var izdarīt? Nu, ja mati ir mīksti, tad raksturs ir mīksts. Ja tie ir cieti, tad viņš ir spītīgs kā azis. Un kā ir ar tiem plitpaurainajiem? Nu, tie ir tādi slideni tipiņi. Vīrietis iesēdināts elektriskajā krēslā. Policisti saka, nu,
Kādi būs jūsu pēdējie vārdi? Kad slēgsiet iekšā, paturiet manu roku. Divas blondīnas sarunājas, viens saka. Es pēc pandēmijas braukšu uz Ēģipti. Tu zini, cik tas tev izmaksās? Nu, 3 stundas būs jāparod, bet pēc tam jau tikšu. Veca kundze. Jā, tomēr laikam vecums nāk. Agrāk 9:00 es gāju krāsoties, tagad mazgāties. Es gribēju pāriet uz veselīgu uzturu, bet mizojot mandarīnu acī iešlikstījās to. Sapratu, ka Dasa nekad man neko tādu nenodarītu. Sakiet, skolotāji, vai cilvēku var sodīt par to, ko viņš nav izdarījis? Protams, ka nevar. Vai, cik labi, es neesmu sagatavojis mājas darbus. Meitene vaicā puisi, vai tu mani mīli? Puisis, nē, meitene. Kā tas ir, nē, meitene? Nu, tas ir kā jā, tikai otrādi. Skolēna vakara lūkšana. Dieviņ, lūdzu, izdari tā, lai Dauga vieta klusē okeānā, tā kā es šodien pārbaudes darbā uzrakstīju. Kāds vecīts izsauc uz mājām televizora meistaru. Atbraucis un vaicā. Nu, kas tad aparātam noticis? Nu, redziet, es vakar sēdēju krēslā, skatījos ziņas un ar sērkociņu tīrīju ausi. Pēkšņi pazuda skaņa. Tēt, man tev ir 2 jautājumi. Pirmais, vai palielināsi manu kavatas naudu? Otrais, kāpēc ne? Mamu, ak šausms, tēts nokritu pa trepēm. Nu, un ko viņš teica? Man lamu vārdus izlaist? Protams, ka izlaist. Viņš nokrita klusējot. Mamma stingri saka dēlam, kāpēc tava dienas grāmata mētājas stūrī? Dēls atbild, es viņu stingri sodīju par divnieku. Kā domā Homērs Simpsons? Tātad, ja ieroči nogalina cilvēkus, tad pildspalvas raksta ar kļūdām, mašīnas brauc piedzērušās un karotas padara cilvēkus resnus. Skolotāji pēcim. Pēter, kāda tavuprāt būtu ideālā skola? Tā, kas slēgta skolotāji. Padomjas mājasaimniece. Lai cepot zivis virtuvē nesmaržot pēc zivīm, ir jācep gaļa. Varu aizņemties tavas smaržas, bet tu vakar teici, ka tās ir neciešamas. Jā, bet man beidzies kukaņa atbaidīšanas līdzeklis. Sarunājas vīrs un sieva. Vīrs saka, es gribētu aiziet kaut kur, kur nekad neesu bijis, un izdarīt kaut ko tādu, ko nekad neesu darījis. Sieva atbild, nu tad aizēju uz virtuvi un nomazgā traukus. Šodien izlasīju sludinājumu. Tur bija rakstīts, ka pie veikala Maksima atrast mobīlais telefons. Un rakstīts telefona īpašniekam. Lūdzu, nezvaniet uz mano jauno telefonu. Anniņ kopā ar savu vīru Pēteru sēž virtuvē pie galda. Pieskrien dēlēns un vaicā. Tēti, tu man vari nopirkt jaunu mobīlo telefonu? Un kāds ir burģi vārdiņš? Zane. Ar maciņu vai bez maciņa? Vīrs piedzēries atgriežas mājās uz rīta pusi. Sieva dusmīga. Kur visi velni tevi nēsāja? Tu arī viņus redzēji?